Esiet sveicināti, cienījamie floorbola virtuves skatītāji, klausītāji. Lai arī vasarā varbūt tās parasti visi aiziet brīvlaikā, gan sportisti, gan līdz ar to arī kaut kādi mediju cilvēki, bet Mauricam arī vasarā nav brīvlaiks, viņam varbūt tieši vairāk vēl lielāks slodze. Notiek jau piektā Mauric Krūmiņa floorbola nometne, un tas laikam būtu tāds slikts žests no manas puses, ja nevarētu Mauric censties noķert kādā no vasarām, jau centos pirms tam. Mauric Krūmiņš, mans ilgadējs, varam teikt, draugs, Latvijas izlases spēlētājs, ilgus gadus pavadījis Somijā. Tieši pirms, teiksim, tā ieraksta raidījuma, domāju, to intro, to sākumu, kā varētu sākt, lai tevi uzrunātu, lai varētu censties, teiksim, to par tevi kaut ko pastāstīt, tu nevarēji neko tā īsti sapakot. Tāpēc domāju, ka visi, kas ir floorbolā kaut nedaudz tuvu, kad visi Latvijā, nu visiem būtu jāzina, kas ir Mauric Krūmiņš, tāpēc tas intro tāds kaut kā. Čau, Mo! Esi piekus, gara sezona un... Kasparam, to visiem skatītājiem. Jā, jāsaka tā, ka bijusi gara sezona. Un arī diezgan ātri atsākās jau treniņi, jau pašā maija sākumā. Un līdz jūnijam aktīvi, līdz jūnija beigām trenējāmies. Un tad ar Martu kopā arī atgriezāmies Latvijā, kur jau šlaik norisinās mūsu nometne. Un tiešām ir bijusi ļoti aizdemta vasara. Un, darbīgi un pa vidu vēl pašam jāpaspēj trenēties, ir tagad jūlijs mums ir tāds individuālais treniņu mēnesis, tad jā, tiešām ir aizņemta, kā varētu teikt, kā nekad. Parasti saka, ka saruņa jāsaka ar tādiem viegliem jautājumiem, lai tā vieglāk ieskrienās, bet es reiz šaušu, tā, kā teikt, ar lielgabalu nedaudz pa baložiem, ar tādu eksistenciālas dabas vairāk jautājumu. Ko tev vispār nozīmē floorballs? Kā lai saka, floorbols man ir sirdslieta, ja, un aizsāku spēlēt floorbolu jau tiešām ļoti agrā vecumā, biju 4 gadus vecs, un viss pateicoties maniem vecākiem, ja, kas arī spēlēja floorbolu, kas bija viena no pirmsācējiem vispār Latvijā, un izveidojoties pirmai komandai, cās Lekringstā arī aizsāku savus floorbolu gaitas, pievienojos vienmēr viņiem līdz uz treniņiem, pavadīju savu bērnību, var teikt, zālē, un tas arī ir tas viss aizsākums, un floorbols, ja, tā ir liela mīlestība, aizrautība, un tiešām tā ir sirds lieta, ja, jo es to daru katru dienu, man ļoti patīk, un tā, tas ir bijis gadu garumā. Ja. Ja nedaudz jau pieskāries tam tev, varbūt neklausītāji, arī klāsošie, varbūt nezin, arī tev teicis ir bijis Latvijas izlases spēlētājs. Jā. Māma arī ir spēlējis izlasē? Jā, arī, jā. Māma un tētis ap divi ir spēlējis Latvijas izlasē. Un onkuls? Onkuls, tēt brāls, viņš vēl neaizspēlējās, man liekas, līdz izlasē, bet viņš ir spēlējis Lekringā. Nu, tev jau tad varam teikt, tas viss jau tādā kā šūpa lielikts. Bija vispār citi varianti kaut kādi. Cik daudz varbūt tu jūti to, kad ir nedaudz tevi bīda uz to floorbolu, vai tev jau bija tā, ka pašam reiz meklēja to nūju pa stūriem un gribēja jau pat? Vairāk bija tas, jā, kad pašam bija iekšā tas, ka gribu spēlēt floorbolu. Protams, skolas laikā nodarbojos ar daudziem dažādiem sporta veidiem, jā, futbolu spēlēju. Volejbols vasarās bija ļoti populārs sporta veids pīči. Diska golfs. Disk golfs es uzsāku spēlēt Somijā, pārceļoties, dzīvojot tur ilgāk, bet vienmēr ir patīcis nodarboties ar citiem sporta veidiem tieši vairāk starpsezonā, ja, kad centies attiekt no tā floorbola, jo viņš bijis tik daudz un bijusi ir sarežģīta sezona un tiešām tā intensivitāte ir bijusi ar floorbola taisnībā ļoti augsts. Tad tu meklē tos citus sporta veidus, ko padarīt, lai tiešām attīrītos un atbrīvotos no visu un aizmest par to floorbola brīdi. Un jā, par bērnību runājot tiešām nodarbojos ar visiem sporta veidiem. Vairāk biju aktīvais ekstrēmo sporta veidu cienītājs, skeitoju, snovoju, līdz tiešām kaut kādam brīdim, kad sapratu to, ka tas ir pārāk traumatiski priekš manis. Jā, biju potīši mežģī un tā tālāk, un tad attiecīgi pievērsos vairāk tam floorbolam. A cik gados tu tā sāki trenēties? Nu, tas, ka nūju tu paņēmi ļoti agrā vecumā, bet tieši pirmā, pie trenera? Pirmā komanda mums bija pie Ingas Stulpāns 7 gadu vecumā. Jā. Un tad jau arī sākās tie cās sportskolas jauniešu gadi. Izgāja tiem visiem cauri. Sanāca uzspēlēt. Kopā mēs uzspēlējām pirmajā līgā, vai ne? Arī. Uzvarējām vai pirmo vai otro līgu, neatceros. Jā, arī, jā. Arī. Bet es neatceros, kur kopā spēlējām tad. Jā. Tad jau pēc tam jau, protams, sekoja Lekrings, ja. Jo cauri visai jauniešu sistēmai radās iespēja spēlēt Lekringā pēc tam. Cik gados debitēja Lekringā, atminies? Jāsaka tā, diezgan pavēl bija. Tagad daudz ātri jauniešu debitēja ļoti agrāk, tik vienkārši nebija tik.
Tieši tā, sekojot līdz tam Latvijas florbolam, skatos, ka aizvien vairāk un vairāk, ja tie jaunieši agrākā vecumā sāk spēlēt virslīgā, kas īstenībā nav slikti. Nav slikti, nē. Kas galīgi nav slikti. Un, bet es diezgan pavēlu, man bija 16-17 gadi, kad es tikai... Nav nemaz tik pavēlu. Es teiktu, ka 17 bija, jo es paspēju aizvadīt tikai divas sezonas, liekas sastāvā. Viena bija vairāk, kā teikšu tā, trešās maiņas spēlētājiem. Ja, pie Normunda Grunska. Man liekas, ka tas bija viņa pēdējais gads, jā, jo mēs spēlējām finālā pret RTU. Es atceros, tā loma, protams, nebija liela. Bija trešā maiņa, jā, epizodiska spēle. Un tad bija, jā, pēc tam bija bronzas sezona. Pie Arta Malkava. Jā. Tad sanāk, ka Latvijā pieaugušo līmenī tu esi aizvadījis tikai divas sezonas. Jā, man liekas, ka punkts ziņa arī ir, nav nekāda baigēja. Bet man varētu būt vairāk punktu Latvijas ligā. Es domāju, jā, kas par jūs ir vairāk kārtais Latvijas čempions. Nu jā, bet kas varbūt tās runājām par tiem laikiem un tā, kas ir tavas paudzes? Nu, par tavām paudzēm, pieņemsim, skatītos, kas ir tavi U19 izlases laika biedri. Kuri varbūt tās ir tādi, ar kuriem tev sanāk joprojām kaut kādu kontaktu uzturēt, kuri joprojām spēlē un varbūt tās arī atminies, kuri tajā laikā likās ļoti talantīgi un perspektīvi, bet tagad vispār nekur nu, ar florbola saistībā nav. Es noteikti pavēlos izcelt pozitīvos. Man liekas, ka dzēsinieks Andrus Reitskis kopā debitējām U19 izlasē. Jānis Reitskis bija un viņi jau bija daudz ātrāk paspējuši ielikt vislīgā. Augot, ja, esot vienaudžiem, viņi bija tie spēlētāji, par ko es sevi centos salīdzināt un skatījos, ja, kā viņi spēlē jau gadu vai pat divus gadus ātrāk jau vislīgi. Apmēram, jā, kaut kādu. Un tiešām tas bija arī tāds pašam tā kā motivācija, ja, veidojās no tā, ka es skatījos, ka mani vienaudži jau divus gadus ātrāk debitē, un man bija tāds, ka man arī jātiek tajā vislīgi, ja, un viņi jācenšās sev pierādīt. Tev ļoti daudz starptautiskās spēles, gan pasaules čempionāti, gan kvalifikācijas, bet tas pirmais jau bija U19 čempionāts. Atminies kaut ko no tā? Jo jums bija tik spēcīga izlase, tie paši brāļi Rajecki, Akmeņlauks, Jurševskis, nu tie, kas ir pēc tam izlases spēlētāji. Mums bija no Bauskas. Emīls Dzenis, jā. Bija arī spēcīgs vārtieks no Bauskas. Holsts. Jā. Andrijs Vents, Ivo Balodis vēl bija. Jūs bija ļoti spēcīgs sastāvs, bet jūs čempionātā grupu turnīrā, ja es nemaldos, neviens spēli neuzvarējāt, vai ne? Jā, bet noslēdzām turnīru piekti. Paradoksāli, jā. Kā varbūt tās atceros to laiku, jo es atminos, kad tā jūsu izlase, ka komplektējās, tad bija tas, kad, nu, Latvija vairākas reizes U19, nu, divas reizes ir bijušas 4. vietā, un tas bija tas gads, kad likās, varbūt, kad varētu izcīnīt tās medaļas, kas varbūt bija tas, kas nedaudz kaut kur pietrūka, nesanāca vai nesalikās tā kā vajadzētu. Es grūti pateikt, tas notikās tik sen, bet kopumā es domāju, ka nebijām varbūt tik pieredzējuši. Ja paskatās, kāda ir tagad tie sagatavošanās cikli izlasēm, un, cik daudz nometnes norisinās, ja, un cik... Kas bija treneris arī tajā laikā? Ainārs Kuškevičs, un kas bija asistents, es viens vēl neatcerēšos. Un tas tiešām bija sen, un nu jā... Gaņa Vaigars bija lāsās. Visam asistents, jā, bet tajā laikā varbūt sagatavošanās procesa nebija tik nopietnas, kā ir tagad, jā, un netika varbūt pievērst tik ļoti. Nē, es nevaru tā teikt, īstenībā tika pievērst liela uzmanība taktiskajiem, jā, jo es atceros, ka es vispār to izlasi debitēju kā uzbrucējs. Pēc tam tikai lielajā veču izlasē es tiku Iro mani pamanīju un pārtaisīju par aizsargu. Atgrieza pareizāk. Ja tu jau jaunieši ar spēlē vairāk aizsargas? Nu, īstenībā jaunieši gadus es nospēlēju kā centrs, labā mala, jā, un aizsardzība man bija sveša lieta. Mācīties jaunieši aizsardzības sveša lieta, galvenais uzbrukumā viss jādara. Tas bija tā jaunībā. Bet viņa ir jaunībā. Tā kā mācīties no manis, ja, un jādomā ir gan par aizsardzību, gan par uzbrukumu, ja, un tā, un tad laikam ejot, protams, izmainījās, ja, tas spēles stils un domāšana uz laukumu, un teikt, ka cits prioritātes. Protams, patīk arī uzbruk, būt aktīviem aizsargam, bet... Tagad nav tādu neaktīvo vairs īsti. Tieši tā, vismaz viens ir neaktīvais. Nu. Tagad mūsdienu florbolā, vismaz kā mums ir Zviedrijā, skatoties, tad viens tiek šīs aktīvās lopas, jā, aizsargu, otrs ir vairāk tas, kas tiešām domā par aizsardzību tikai. Jā, tad U19 visai veiksmīgs, ejot nedaudz tālāk, atgriežoties tie divi gadi,
virslīgā un atceries, ka tev bija zvans vai kāda ziņa par to, ka tu esi uzaicināts uz lielo izlasi? Jo tas bija salīdzinoši neilgi uzreiz pēc U19. Jā, jā, tas bija visu neilgi, tas bija nākamajā, varētu teikt, vasarā. Jā, un kas atminies tev ziņu deva pats? Tajā laikā bija arī Somas treneris, līdzīgi kā tagad, Iro, vai viņš to pats sazinājās, vai kāds no asistentiem, vai izlases menedžers, vai kas neatminies to? Es saņēmu e-pastu no menedžeres tajā laikā, un jā, saņēmu pirmo uzveicinājumu. No priekiem nezināju, kur likties, protams, jā, jo tas bija liels pagodinājums. Un arī aizbraucu uz pirmo nometni, sabijies, laikam jau sev pierādīju labi, jo laikam ejot, jā, izcīnīju vietu, un uzreiz arī pēc tam, pēc vienas vai divām nometnēm, uzreiz saņēmu no trenera piedāvājumu no šī Iro, kad ir iespēja braukt spēlēt jaunais ar Somijā. Ja tajā brīdī, cik tev bija vecums? 19. Nu jā, un Somijā jaunieši... Jā. Pēdējais gads vidusskolā, un tad es atceros, tas bija fināls, es biju skatījos finālu, jo mēs paši palikām bronzas spēli bija. Es nepateikšu, kas spēlēja finālā, un Iro bija atbraucis, lai mums skatīties, un viņš pienāca pie manis, un tad arī radās šis piedāvājums un ideja viņam. Viņš man saka, ja ir iespēja, varu braukt spēlēt Somijā jauniešos, es būšu treneris, un jā, tā būs tev lieliski iespēja, ja izaug kā spēlētājiem, kā cilvēkam. Un kā bija, tu tā uzreiz pie sevis arī piekriti? Tie ir jaunieši braukt uz Somiju tajā laikā, nu tagad viss tā vienkāršāk ir, tad netika attīstīts, varbūt tā šī tā visa internet vide, visa informācija, īsti tāda pieejamība, un floorballs diezgan tāds nišas sporta veids. Jā, tā arī īstenībā bija, kad uzreiz lēmumus pieņemt nevarēju pateikt, jā, es braukšu, es, protams, aprunājos ar vecākiem, uzklausīju dažādas ieteikumus, un līdz ar to, kad es nebiju izdomājis, ko es gribu iet tālāk mācīties, un tādēļ arī nāca šī skaidrība, kad ir jābrauc, ir jāmēģina, kamēr tas jauns, ja? Nebija tiešām skaidrība, ko es gribētu mācīties, tādēļ es arī jāpieņēmu šo lēmu. Tad sanāk, ka 19 gadu vecumā, tad tu arī aizbrauci uz Somiju? Jā, es pirmo reizi aizbraucu uz Viens Somiju. Pats? Viens pats es aizbraucu. Septembrī, kad es pārcēlos, bet es aizbraucu jūnijā notrenēties vienu nedēļu ar jauniešiem kopā. Un tur man atbrauca tāreiz tētis līdzi, apskatīties, kā viss būs, kāda būs sadzīve, jo tas sākuma variants bija tāds, ka es dzīvoju pie komandas biedru vecākiem. Jā, es šodien pārlasīju vairākas intervijas. Es tiku uzņemts ģimenē. Varbūt kurš spēlētājs ir tagad aktīvs, vēl zināms, vai vairs nenodarbojas ar floku? Jā. Spēlēja jauniešu gadus, uzspēlēja F-līgā vienu sezonu un aizgāja no futbola spēlēja. Tagad trešajā divīzijā uzsaram kontekstus. Tomēr tika uzņemts viņu ģimenē un bijām kā brāļi. Cik ilgi nodzīvoja? Tas līdzīgi kā hokejisti Kanāda, Amerika arī brauc. Jā, ir tās otrās ģimenes, tā teikt. Sezonu, jauniešu sezonu es tur visu nodzīvoju, bet tur jau sanāca ar to visu braukšanu. Ja? Tur arī bija tā, ka es īstenībā gandrīz neaizbraucu. Ja? Labi, kad es nenobijos, jo bija tā, ka īsti pirms braukšanas Iro man zvanā, viņš saka, saņēma piedāvājumu, kas būs vienreiz mūžā, ja? Viņš saka, man piedāvā trenēt IBK Dāleni, ja? SSL. Pirmais Somas Zviedrijā, jā. Viņš saka, es izmantošu šo iespēju, ja? Mēs tagad meklējam jauniešu komandai citus treners, un tas ir tavs lēmums, vai tu gribi braukt vai nē, ja? Nu, respektīvi, viņš tevi uzaicināja, bet pats brauc prom. Jā. Lielam tā sanāca beigās, un tad neilgi pirms braukšanas es tiešām vēl šaubījos braukt, nebraukt, jā, nu, ko es darīšu, Iro nebūs, kas palīdzēs, jā, nav neviena nepazīt. Tas, kurš tevi pasauca, vai es tur nav tieši, pēc idejas? Visu es sapratu, ka jā. Kas tā bija pa klubu sistēmas, kur tu vispār aizbrauc? Mēs par to runājam, bet tā arī… SSV. Kas tajā laikā bija viena no krūtākajām, tā teikt. Tā titulētākajām un tiešām sasniegumiem bagātākā komanda vispār Somijas futbolā. Jā, un tad tu vienu to sezonu nospēlēji pie jauniešiem, kas tālāk? Tālāk atkal Iro pieslēdzās, jo Iro atgriezās Zviedrijas. Bet viņš bija finālā tik Zviedrijā ar Dāleni, kas ir arī augsts panākums. Tas ir tiešām augsts panākums. Tad pieslēdzās Iro, piesaistīja arī Raitumu. Bet tas joprojām bija SSV? Nē, mēs devāmies tālāk uz biro atgriezās savā cimtajā pilsētā Porvo, Zviedrijas atgriezoties mājās. Tika piesaistīts vārdsargs Indriķis Siliņš. Tagad laukums spēlētājs ir kas? Tagad laukums spēlētājs un Arts Raitums.
Tad arī tieši domājot par to savu izaugsmu, jā, man bija pēdējais gads jauniešos, man bija jāmeklē opcijas, kur iet spēlēt. Jā, protams, es biju arī aizgājis uz Jokeri floorball kluba treniņiem, jā, kas bija trešajā divīzijā, bet es sapratu, ka ir jāspasolis uz augšu. Jā. Viena sezona jauniešos ir nospēlēta, un tad gribējās arī jā, sekot trenerim, kas man ir tā kā pašā sākumā uzticējies, devu šo iespēju braukt uz ASV un aicinājis. Un tāpēc pieņēmu atkal šo lēmumu sekot Iro. Jā. Tevos viņam līdzi uz korbu. Nu, kur nāca līdz komplektā Siliņš ar ārti raitumu, jā. Uzreiz bija arī pašam tā sajūta, jā, 20 gadi. Vai cik man bija 21 tajā laikā, un domāju, forši latvieši, jā, kopā spēlēsim korbolu ārzemēs, būs baigi labi, jā. Un kā bija? Nebija slikti. Palikām, man liekas, kad pirmajā līgā 9. vietā, jā. Nu, priekš tajā gadā es tiešām neko daudz nesagaidīju, bija tiešām vairāk bija, kad gribējās būt labas emocijas, izbaudīt, kāda tad tā pirmā līga, jā, ir. Un zināju, kad gribējās kādu dienu tikt, jā. Tajā Somijas augstākajā līgā, bet es nebiju uzstādījis nekādu konkrētu mērķi, ja, kad man ir jātiek tur, ja, divu gadu laikā, ja es to nesasniegšu, braukšu mājās. Ja, es uz to gāju tā palēnām. Ja. Bet pirmajā gadā tu dzīvo tā kā pie ģimenes, jā. Otrajā jau pēc tam, kad esi citur, tai jau jūs laikam visi latvieši kopā dzīvojāt, vai kaut kas tā bijis, ja es atvinos varēju? Klubs mums atrada noīrēja māju, ko mēs paši, protams, maksājām. Tad attiecīgi gadam visu. A, ko jūs darījāt ikdienā? Strādājām, klubs atrada darbu. Jā. Tu nebija arī jau tad treners kaut kur, jo skatījos pēc taviem Instagram postiem 2012. Gadā, manuprāt, tev bija bilde, kad pirmie panākumi kā trenerim jau. Tas reāli pirms 12 gadiem. Tieši tā, un tas viss aizsākās, jāsaka, arī nedaudz pateicoties Indriķim, ne? Kad jā, mēs abi divi visi strādājām, un Indriķis bija iepriekš trenējis, un viņš saka, ja, kad nāc, man ir vajadzīgs asistenta treneris, ja, un tad tā arī viss aizsākās. Protams, Artis arī. Ja. Nu, Artis arī trenēja, tad jā. Jo viņš nāca no Tals komandas, un iepriekšējā pieredze bija trenēšana, tieši man bija, man liekas, arī tikko izmācījies, un tā mēs kopā ar Indriķi tikām pie vienas komandas, tie bija C juniori, 14, 13, 14 gadus veci, un pašam reikina 27 gadu starpību. Bet tā es arī uzsāku savu trenēšanas ceļu. Jā. Tagad nedaudz šajā iepauzējot, pēc tam iesim tālāk par tavu karjeru. Tā kā vienmēr visi salīdzina Messi un Ronaldo, tad es tev uzdošu tā kā Messi Ronaldo, un tev jāapsaka Messi vai Ronaldo. Nu, sāksim tad arī Messi vai Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo, bet šitien bez, jā, aplaus, aplaus! Ronaldo! Jā, un tad laidīsim nedaudz laidīsim tad tālāk par šo tēmu. Šeit tu vari nepakomentēt, bet tālāk nedaudz tev varbūt arī būs kaut kādos momentos jāpakomentē. Latvija vai Somija? Ok, es pateikšu tā, tu uz vienu no jautājumiem varēsi izlaist. Nu, kur tu negribēsi komentēt, kur tu nevarēsi izvēlties. Viena tev iespēja tā kā dzīvībiņa, kur tu vari neatbildēt. Latvija vai Somija korbolā? Tava interpretācija. Latvija vai Somija? Latvija. Jo? Zim tā. Ok, ležam tālāk. Ingus Laiviņš vai Andris Malkaus? Ingus Laiviņš. Pakomentē. Es reiz pateikšu, kad Rūdis, kas ir Andris Malkaus, tad, kad tu jau noteikti to neatvinēsies, kad neviens vēl neticēja, viņš jau pateica, ka tu uz to čempu aizbrauks, vēl atceros, tas bija atpakaļ. Tu tikko bijusi pirmo nometni, kā izsauks, viņš pateica, man nav variantu, Iro viņu paņems to. Bet labi, Ingus Laiviņš tālāk. Atceries arī to, kad es Rūdis atraumēju. Bija kaut kas tāds, kad es uzkāpu viņam sportītis un viņš pat neaizbrauc to čempu spēlēt. Un tā, nu, nav labs veids, kā tikt sastāvā īstenībā. Jā. Tas tā, jā. Tad Ingus Laiviņš kāpēc? Protams, arī varētu būt Andris Malkaus, bet es viņu pie viņās uzspēlēju, kā spēlētājs. Viņš man bija treneris pirmajā līgā. Un Ingus vairāk man bija kā jaunietim augot autostāts. Es skatījos, kā viņš spēlēja, patīk viņa spēles stils. Un, jā, vienmēr tiešām spēlētājs ar izdomu, izveidoja daudz labus moments, bija bīstams un nātrums bija viņam arī. Ja, un augot un esot ceisiniekam, skatoties liekrinas spēles, tiešām viņš bija spēlētājs, no kur es ņem piemēru. Jā. Valkošais metiens vai plaukstiņa? Valkošais. Nu jā, tur tas laikam tev bija ļoti viegli. Tur arī tu vari baigi nepakomentēt. Artis Raitums vai Pēters Trekšs? Pēters. Kāpēc?
cīņu biedrs. Arts arī? Jā, ar Artu esam spēlējuši kopā, bet ar Pēteru bijuši daudz sīvākas spēles pēdējos gados. Un tāpēc Pēters arī pats ir labāks draugs. Un arī šeit sēž, jā. Kas daudz ar noteikti nospēlē. Nokia vai Warburg? Warburg. Kāpēc? Tu Nokia biji cik gadus? Visam vienkārši. Jauns izaicinājums, jaunas iespējas un... Teiksim, tā daudz sakārtotāka sistēma florbolā un tādēļ arī Warburg. Pašlaik ir Warburg, tikojot tagad. Ne. Jā, nu pie šī vēl nedaudz atgriezīsimies. Un pēdējais šajā sadaļā tad Iro vai Heiki? Iro. Iro, jo? Jo Iro bija tas, kas manī kaut ko pamanīja. Deva man šo iespēju braukt uz ārzemēm. Un viņš tomēr bija mans pirmais izlases treners. Heiki ir tagadējais, un Heiki bija tas, kurš pirmais tev paņēma uz Somijas augstāko līgu. Jā. Labi, tad ar, tagad arī... Bet. Apakšā visam. Aizbraucām uz Trajautiem ar Raitumu pēc Porvo. Uz Nokiāņiem, jā. Aizbraucām uz Trajautiem, Iro sarunājas visu bija. Tad Iro sarunāja Heiki pa lielam. Jā, pa lielam bija tā, kad Iro visu šos gadus ir mani bīdījis cauri visur, jā, un aizlicis vārdu un ierunājas kaut kur. Sarunāja šo iespēju. Jā, un, protams, pašam visu jāpierāda. Aizbraucām uz Trajautiem, un tad Heiki bija treners, un es Raitums bija tā. Notrenējamies visu labi. Raičam jau parakstīts līgums ar TPS. Jā. Jā. Tācīm redzot, viņš atbrauc iespējams līdzi, lai man palīdzētu varbūt. Vai arī viņš mēģināja saprast, kā varbūt... Varbūt rezervas variants. Rezervas variants. Ja nu kaut kas nesanāk TPS-ā un neko viskārtībā. Protams, saņēmu šo līgumu iespēju spēlēt Nokia. Kas jau tajā brīdī ir Somijas augstākās līgas. Tad viņa laikam ne BF līga, bet jā. Salibandi līga. Jā. Nu, lejas gala komanda bija. Un Arča aizgāja uz TPS un es paliku Nokia. Un tad gadiem ejot, jā, un, Pēc tam pacēlās kaut kā, Heiks izstāstīja joki, un viņš saka, tu jau atbrauc, jā, kā backup variants Artim, viņš saka. Jā. Un beigās viņš saka, ne, protams, mēs esam ļoti priecīgi, ka tu esi šeit, jo tu esi nospēlējis tik daudz sezonas, un tev ir sasniegumi, jā. Cik ilgi Heiki bija treners pēc tam tev Nokiāņos? Jā, es pie Heiki uzspēlēju divas sezonas sanāca. Un tad viņš... Viena sezona pirms bijis. Jā. Jā, un tad sanāca trīs sezonas, viņš bija bijis kopā. Jā, un tad divas, un pēc tam viņš devās, ja es nemaldos, uz Šveici? Jo nebija tā, ka... Viņš pēc tam uz Oileriem aizgāja, un tad 7 gadi Oileriem. Kurā momentā viņš tevi aicināja uz Šveici? Uz Šveici viņš man nav aicinājis. Tā, ka tu Jāni aizsūtīji Rajecki uz Jetiem? Tur bija Arto. Arto, nevis Heikī tas bija, kurš aicināja. Ā, tad otrādāk, bet Heikī arī Jetos taču bija pēc tam. Viņš arī bija, vai tu nebija? Pirms tam? Pirms Arto? Ā, ok. Redzējums, jā. Heiki bija bijis Malanos un arī Lotenā pirms tam iepriekš. Bet tu zini, ko Heiki teica pagājušajā gadā, pirms pēdējā pasaules čempionāta iepriekšējā, kad nu, viņš zināja, ka viņš būs Latvijas izlases treneris, bet nu, tā kā to vēl daudz kaut kur slēpa, bet bija jau daļai bija skaidrs, kad viņš būs, viņš jau bija, tad tas bija, es nemaldos, Šveicē vai ne, pēdējais bija, viņš jau bija Šveicē uz vietas, un tad viņš sarunā ar vienā bija teicis to, ka Maurits ir Somijā tik labs aizsargs, ka ja viņam būtu Somu pase, ka viņš spēlētu arī Somijas izlasē, jo kad nu Somiem ir tāds deficīts ar aizsargiem, ka viņš pat nemaldos, teica, ka varētu būt, kad pat pirmajā pārī spēlētu, tā kā viņš tevi vajag ir kaut kādā momentā vērtējis. Bija, jā. Varbūt tas jau bija iesildīšanai, zinot, ka tu būsi arī treneris, ka viņš būs treneris tev, jā. Kurš nav, un Heiki arī uzticējās un deva šo iespēju, un tā pirmā sezona nebija tā vieglākā, jā. Un, jāsaka tā, kad liela pateicība arī viņam, jā, kad sezonas laikā viņš varbūt redzot, ka šī man pirmā sezona, ka netika baigās izmaiņas veikts, jā, kad es netiku svaidīts varbūt maiņām, un man tika dot iespēju nospēlēt visu sezonu otrā maiņā, jā. Un, tīri, tas nāca tikai par labu manai izaugsmē un ļoti paveicās arī ar savu maiņasbiedru aizsargu Milam Garčaru, Čekijas izlases. Pat kapteini vienu brīdi. Vienu brīdi, jā. Un, viņš bija tas, kas mani ieveda šajā lielajā sportā jau eklīgā, jā. Un, daudz pavadījām brīvo laiku kopā, trenējāmies individuāli, kopā braukājām, gājām pusdienās, pastaigās pa dienu, jā. Un, tiešām daudz runājām par florbolu un viņš iemācīja
ļoti daudz lietas, kas palīdzēja uzsākt to ceļu. Vai var vispār teikt, es atceros, ka jau tajā laikā tu ļoti labi izteicies pa Milanu, vai var vispār teikt tā, ka viņš tev varbūt ir bijis tā kā kaut kāds, nu nezinu, mentors vispār? Jo tev nu, Latvijā īsti tā nesanāca neviens, jo tu ātri devies projām, un tur, zin kā, tomēr esi vēl jauns, salīdzinoši kaut kur nepieredzējis, ka pie kaut kā jau tev, no kaut kā tās gudrības ir jāsūtās, līdz tu, protams, saproti arī pats to savu ceļu. Nu, jā, viennozīmīgi, un vēl nedaudz paturpināt par, arī par Iro, jā. Pirmajā gadā viņš nebija klāt, otrajā gadā Porvo spēlējot viņš vairāk tur apkārt bija, jā, bet viņš menedžeris bija komandai. Tātad viņš arī baigi nebija kā mentors, ja tajā brīdī izlasē, viņš tik cik bija tās nomets, ja kaut ko runāja un stāstīja, bet, bet jā, Milans tiešām bija tāds pirmais ja, spēlētājs. Cik tev sanāca gadi vispār ar viņu kopā? Jā, ar viņu nospēlēt? Jā. Vienu sezonu nospēlēt? Vienu? Jā, jo viņš jau nepierādīja, viņš tiešām bija ļoti dārts spēlētājs, un viņš atbrauca no Čehijas. No Zviedrijas viņš atbrauca? No Zviedrijas. Tikai tā, ka viņš bija spēlējis Paluna un vēl bija spēlējis. Helsingburgā laikam, jā. Dēļ tiem iepriekšējiem sasniegumiem, jā, viņš atbrauca profesionālu līgu uz Somiju. Nu jā, un tad Nokijāņos tad Heikī, sākumā tu esi pie Heikī, kurš it kā tevi ir pēc trajautē paņemt, bet kā mēs tikko noskaidrojām, it kā kā tādu rezerves variantu, vai pat nebija gaidījis, varbūt, ka tu atbrauks. Kas nāca pēc Heikī kā treners tev? Jamo Harma. Laikam nezināšu tādu. Jamo Harma. 19 Somijas izlases treners vienu brīdi ir bijis. Un pats ir kādreizējais Olas spēlētājs atpakaļ, varbūt kāds 20-25 gadus atpakaļ OLS. Nu jā. Un viņš ienāca komandā, ar viņu kopā nospēlēju 3 sezonas. Ko vispār jau tajā brīdī paralēli dari jau rekord, tagad tev sanāk 2 gadi pie viena trenera, 3 pie otra. Es jau sanāk 5 gadi Nokijāņos, jau kaut kādā momentā, ko paralēli dāri, skaidrs viens, kad spēlē floorbolu tur labā līmenī, mēs Latvijā par tevi priecājamies, spēlē Latvijas izlasē, mēs par tevi priecājamies, bet dzīve ar to nu, gribam vai negribam, bet diemžēl neapstājas, kas paralēli mācies, strādā. Tā, pirmos gadus strādāju, tiešām aktīvi strādāju, klubs meklēja darbu, darīju dažādas darbas. Tikai, lai būtu šo pieredzi, iemācītos valodu, jo arī aizbraucot angļu valodu, man tiešām... Atminos to. Bija tā, kad es baidījos ja, runāt angliski, man nekās, kad nemācēšu runāt, ja, bet dzīvojot ārzemēs, tā valoda tiešām ļoti pielīp. Un tu saproti īstenībā to, tu var runāt, un tu zini visus tos vārdiņus, ja, un viņi vienkārši tev nāk atmiņā, ja, sākot runāt. Un, pārkāpjot pārtam vai liekas... Īsti jau vēl cita opcija tev arī nav. Tev ir jārunā kaut kas, tev ir jādara. Jā, strādāju dažādas darbus. Jā, es tieši biju prasīt, ja nav noslēpums, kāda veida darbus? Vienkārši Porvo. Porvo bija strādāju Nolitovā, šokolādes rūpnīcā, kopā ar Indri. Tad jau varēja uzēsties tālāk. Daudzēdām saldumus. Tas īstenībā bija pirmais gads, kad, man liekas, vispār uz mājām nevajadzēja pirkt saldumus. Ja visu laiku bija darbā varējām ēst šokolādītas un tām bija baigi labi. Tas bija tāds pirmais darbs Somijā, tāpēc es baigi neskatījos uz to, ko es daru. Es biju priecīgs vispār, ka dabūju kaut kādu darbu. Un tad jau pārmācoties uz Nokiju, bija dažāda veida apsaimniekošanas darbi, būvniecības darbi un tā tālāk. Viss arī nāca no kluba vadības un komandas īpašnieku puses. Izstāsti, kā ir. Tagad ir nu, skaidrs, kad braucot zārzemēm, jo kaut vai nespēl augstākajā līgā, slēdz kaut kādus līgumus. Jā. Kā bija tajā laikā? Tev sākumā, kad tu aizbrauc pie Iro, noteikti, ka nebija vispār nekāda veida līguma, vai ne? Nē, man bija. Uzreiz tev visu laiku ir bijis līgums? Ar, jau... Jā, jauniešos noslēdzām līgumu, ko varbūt daudzi nezina. Pirmais gads pašam bija jāmaksā par spēlēšanu jauniešos. Tas bija tev līgumā rakstīts, ka tas tā kā F1 nopirkt vietu gandrīz. Jā. Kāds skatās F1? Sako līdz F1? Malacis. Ferrari fans vai ne, jo sarkans? Nē? Tad arī malacis. Bet, jā. Tagad... Dotajā brīdī ir tā, ka tie jaunieši, kas aizbrauc uz spēlēt uz Somiju, ir... Viņiem kaut ko atmaksā? Nē, viņiem ir reku pēdējais gadījums. Jā, Jorens aizbrauca, nospēlēja jauniešu gadu, viņam bija atmaksāti jauniešu. Viņam pat maksāja jauniešos? Jā, viņam pat maksāja, jā, jo viņam bija šīs eklīgas līgumas, bet manā laikā, jā, tas varbūt vēl nebija īsis ceļš, jā, un tad man bija pirmajiem jābūt... Pašam jāmaksā. Pašam bija jāmaksā, un tie bija 3 maksājumi. Par 600 eiro 1800 par sezonu, tikai lai spēlētu Somijā. Praktiski 2000 par sezonu, lai spēlētu Somijā, kurā tu vēl dzīvo pie ģimenes citas. Jā. Un viņiem jāmaksā, protams, īre. Nu jā, un vēl, jā. Tā kā... Jums ļoti liels, jā,
paldies jāsaka maniem vecākiem, kas pirmajā gadā mani atbalstīja un devu šo iespēju vispār aizbraukt un gribēju, lai es tiešām sasniedzu to. Maksimums futbola karjerā. Un kāda labi tas pirmais līgums. Es tiešām arī es par to nezināju, ka jā, tev ir bijis jāmaksā. Jā, bija jā. Šādi, bet ne, nu, tev jāmaksā bija, tiešām nezināju. Jā. Kāpēc tam veidojās tie līgumi? Tagad skaidrs, tu tur kaut kādus gadus dabūni pats, nu, kaut kādus laikam viens sezonu dabūni pats maksāt, pēc tam atgriežās īro, tad ne, kā vispār tie līgumi, tev tā karjera ir tik gara bijusi ārzemēs. Latvijā tie līgumi, es zinu, kad ir kaut kādos klubos, bet viņiem tā, nu, diemžēl jāsaka, tas panesums un kaut kāda vērtība. Nu, vai viņi... Viss jau atdurās finansiālajā. Jā. Latvijā tie līgumi vairāk ir, lai atrunāt lietas, ko var un ko nevar darīt. Jā. Un, attiecīgi, varbūt par kaut kādu inventāru, jā, cik saņem un ko. Un, tas arī viss, cik es zinu. Jā. Bet tie līgumi, gadiem ejot un augot arī pašu līmenim un pieredzēju, viņi arī cēlās. Jā. Un šajos līgumos tiek atrunāts tādas lietas, ka kad, piemēram, braucot uz Porvo, bija atrunāts, ka būs darbs, jā. Un, attiecīgi, viss bija iekšā līgumā, cik būs pa īri jāmaksā, cik būs iespējams darbā nopelnīt, jā, cik vajadzētu nopelnīt, un, attiecīgi, arī par šo trenēšanu, cik tiks saņemts naudas, jā. Bet kas ir, ja viņi nepildo to līgumu saistību, viņi tev neatrod darbu, kas notiek? Tu var laust līgumu tādā veidā, ka tu vienkārši no viņiem dodies projām, tāds samēram strādā. Cik ir vispār audzis par tiem 10 gadiem tas līguma kaut kāds saturs tādā ziņā, nevis par finansiālo šoreiz, ne, bet par to, cik tu jūti, kad cik viņš ir kvalitīvs, vai tev vienkārši iedod, nezinu, vienu lapu ar 3 teikumiem, vai kā viņš ir? Jā, Nokiaņos pirmais līgums bijis 2 lapām, tad tagad pēdējie gadi, kad parakstīja līgumu, tur jau bijis 6-7 lapām, jā, tur lietas nāca klāt un tiek viss daudz specifiskāk atrunāts, jā. Un arī viss iekļautas, viss šīs izlases nometnes, kur es došos, kad es došos, un attiecīgi viss tiek atrunāts, un apdrošināšanas, un dažādi bonusi, un tādas lietas, jā. Un tas, tie līgumi pieaug, jā, tās prasības arī man pašam auga, jā. Nu, tu jau gadiem ejot saproti, ko tu vari prasīt, un kā prasīt, tas, jā, loģiski veidojās. Jā, un arī tagad aizbraucot uz Zviedriju, ja tas līgums tika salīdzinoši laicīgi noslēgts, un diskusijas bija diezgan garas, jā, un bija viss jāatrunā līdz pašam sīkumam, jā. Pie tā vēl atgriezīsimies, tur man ir arī pāris, jā, pie Zviedrijas vēl tiksim. Par tiem līgumiem, tev ir bijis arī kādu brīdi, ja neskaitot vecākus kā pārstāvis, tev ir bijis arī kāds aģents vai, nezinu, zem kādas aģentūras. Nu, ir pāris florbola aģentūras, kuras diezgan uzem viņām ir vairāk pat latviešu. Jā. Uzem vairākām tu esi, jo es īsti neesmu kaut kur redzējis tevi uzem viņām. Vai zem kādu konkrētu aģenta varbūt? Es vienmēr esmu pats risinājis šos visus jautājumus, komunicējis un gājis visam cauri pats un, protams, saņemot līgumu. Aizsūtījis kādam pajautājis, ja, pakonsultējies tam pašam Iro. Viņš vienmēr ir zinājis par visiem līgumiem, ja, ar viņu ir esmu komunicējis, saņemot kādu gadu līgumu. Un, pēc tam jau, kad tu paliec vienā klubā tik ilgas gadus, ja, tad jau ir salīdzinoši vienkāršāk. Ja. Tu vienkārši ar vadību pārslēdzi vēl tā teikt? Jā, tieši tā pārslēdzi, ja, varbūt novienojies par citu atalgojumu un visu. Ja. Cik Nokiaņos sanāca kopā gadu tev? 9 sezonas. Cik pa vidām bija tieši no Somijas citu piedāvājumu? Zinu, ka bija no Zviedrijas, kaut kur no Šveices, bet tieši iekšējā tirgu. Zini, baigi nebija, tāpēc, kad es nemeklēju. Ne, bet no malas, nu, kad nenāca tā kāds. Īstenībā, man liekas, ka florbolā tā, nu, es nezinu, kā ir tagad, bet manā laikā tā nebija, ka no malas nāca kāds iekšā. Ja tu pats, jā, izrādi interesi, un tu, manā gadījumā ļoti bieži bija tā, kad arī tagad es izrādīju interesi, pateicu Iro, kad es vēlētos doties projām. Tad viņš ieslēdza sakarus, viņš pazvanīja, ja, 2-3 zvanus, un tad arī sāka nāk šie piedāvājumi, ja, no klubiem. Un, visi jau domā, ka tev, ja tu esi tik ilgas gadus nospēlējis vienā komandā, visi domā, ka viss baigi labi, ja. Kad viss superīgi, ja, kad tu spēlētājs tur paliks, un neviens arī nemēģina, ja. Jaukties iekšā, jo, piemēram, ko es varu pastāstīt starp Klasiku un Nokiju ir noslēgta vienošanās, ka viņi nedrīkst vilināt spēlētājs. Tāpēc, ka viņi vienas pilsētas ietver, tāpēc tas ir kaut kāds? Jā, es nezinu, kā ir citos klubos, bet arī, jo tāpēc, ka Helsinkos tā nav, jā, tur staigā Oileriem un Indiāņiem spēlētāji regulāri staigā un maina klubus, bet tur esot tas saucamais gentleman agreement, jā. Gentleman. Sportā arī tāds ir, jā. Jā, tāds vienas vēl pastāv. Jā, interesanti. Es nemaz nezināju, jā, kad ir kaut kādas vienošanās caur klubiem savā starpā, ka ne. Bet esot Somijā, bija viens tāds moments, neatminēšos gadu. Iespējams, ka tu atcerēsies labāk.
varētu būt kaut kāds 17. Kad tu gribēji atgriezties Latvijā, tu jau biji atgriezties spēlēt Lekringā. Jā, aizsāku. 17. kaut kāds 16. Labi, 17. gada sezona. Tu jau biji uz Lekrings vasarā, uz Lekrings treniņiem, un man teica, ka nākamās sezonas spēlēsim vienā komandā. Kas tur nogāja greizi vai nenogāja greizi vai kāpēc neatgriezies? Atbraucu uz Latviju atvaļinājumā, aizvadīju garāku atvaļinājumu un sapratu to, ka pietrūks mājas, gribās mājās. Jā. Bija tāds lūzuma punkts, jā. Likās, ka citamies pa to lejas gaļu. Citamies pa lejas gaļu. Pa gaļu ar galu. Ar gaļu, pa galu. Citamies, nekas nenotiek, nav izaugsme jā, komandai. Un, kad visu laiku pietrūks ja, kaut kas, jo mēs vēl nebijām aizspēlējušies pat līdz play-offiem ja, to 3 gadu, 4 gadu laikā. Un tas bija tāds lūzuma punkts, un gribēju atgriezties mājās, un arī bija draudzene ja, Latvijā, un viņa bija tā, kas jābrauc mājās. Ja, teica, ja, ko tu tur ņemies pārzinām? Ja, ko tur, ja, bez nekādiem sasniegumiem, bez nekā. Ja, un tad jā, uzsāku sarunas ar Lekriņu, gribēju atgriezties, aizbraucu atpakaļ uz Somiju. Apsēžos ar menedžeri pie galda, saku, ja, nu situācija tāda, kad es gribu braukt mājās. Viņš uzreiz ieslēdza visus šos līgumus, ja, līguma punktus, ja, tad attiecīgi laužam līgumu, tik un tik tūkstoši. Ja. Nav noslēpums cik, nu plus mīnus, nu, tas bija sen jau. Viņi prasīja Lekringam 5000, lai samaksā, kad tad varam lauzt līgumu. Ja, un, es uzreiz, manī bija iekšā tas, ka nē, es negribu, lai neviens par tādu naudu, ja par mani maksā, kad nospēlēšu. Ja. Šo sezonu, tad skatīšos, ja. Un, jā. Bet tev vēl bija tā kā līgums viena sezona, ja? Nē, jā, man bija parakstīts jauns līgums, kurus aizbraucot. Ā, jau aizbraucot, prom bija parakstīts. Jā, es biju parakstīts, jo tas arī bija gads, kad nomainījās treners Heiks aizgāja, atnāca šis Jamo. Man bija tāds, kad es ar viņu satikos pirms sezonas treniņiem vasaras un izrunājos par savu lomu komandā, viss bija skaidrs, ja. Un, aizbrauc mājās, jā, un vienkārši uznāca tas, kad gribās mājās visu, cik pietiek, cik varēja pārzinām. Un, bet, laikam jau, kad jāsaka, ka labi, ka tā, kad saņēmos, aizbrauc atpakaļ. Nedaudz situācija tev uz piedi saņemties. Jā, saņemties tiešā, jo es pats arī negribēju prasīt, ja tādu naudu maksāt par sevi. Un tad nospēlēju šo sezonu. Individuāli tā bija labākā, tika atzīts par vienu no labākajiem līgas aizsargiem. Izcīnījām bronzas sezonu. Tā kā, jā, izdevās, viss. Bet tev tajā laikā arī nebija no citiem klubiem kaut kur piedāvājumi, no Zviedrijas, Šveices? Tieši pēc tās bronzas sezonas, kas man bija tas, jā, tas atspēriena punkts manā karjerā, pēc tās rādās sākās parādīties piedāvājumi. Mans pašreizējais Varberga treneris, viņš bija Linčuping, SSL komandas treneris. Un jā, pēc bronzas sezonas viņš mani uzrunāja, piedāvāja braukt uz uz Zviedriju spēlēt, un es uzreiz viņam atteicu, tāpēc, ka... Tev bija tas līgums tāpat atsaustāk? Ne, man līgums pēc bronzas sezonas jau bija beidzies, bet redzot to, cik labi komandai iet un cik pašam labi iet, es biju noķēris atkal to sajūtu, kad es gribu palikt, jā, kad šogad būs kaut kas būs, ka būs medaļa vai kaut kas būs, jā, vai būs play-offi un tā, un es viņam atteicu, un es iestājos skolā. Ā, nu tad, jā. Un tas arī bija galvenais iemesls, kad es izlēmu palikt vēl gadu. Un, pēc tam jau vejot, es parakstīju tikai gadu līgumu, zinot to, ka man skola ir vēl 3 gadus. Jā, bet es... Un zinot arī, kāds var beigties jā, kaut kādus. Tieši tā. Iedosim tagad nelielu iespēju jauniešiem uzdot kādu jautājumu. Esat gatavi kādu uzdot kāds? Jā, veiku no tālā gala. O, tev jā. Oliver atnāca lūdzu nedaudz tuvāk, jā, lai var uzdot. Uzreiz jūs droši varat uzdot un labākajam jautājumam, kur izdomāsim, kā noteikti, būs arī maza balviņa no Fatpipe. Varēs 20 eiro dāvankartu dabūt. Smirdavs baigi grib no Fatpipe kaut ko, es zinu, pēc vienas telefona sarunas. Vai ne? Kamerā droši, rekur, jautā. Kāda ir tava spilgtākā atmiņa no vislabākās spēles, kas tev bijusi? No labākās spēles, kāds tavuprāt labākā spēle, spilgtāko atmiņu kādu? Ir bijuši daudz, bet viennozīmīgi es pat īsti gribētu tos izcelt to 2017. sezonas pirmos play-offus Nokijāņiem, kur 7. spēlē papildu laikā iemetu
uzvaras vārds. Un tad jūs tikāt pusfinālā? Pirmo reizi, jā, kluba vēsturē. Jā, nu tad noteikti tāds zīmīgs, jā. Jo, tas tāds tiešām zīmīgs. Un plus vēl tieši tu esi kaut ko izdarījis. Teiksim. To arī neiemēti gadījumā uz izlīdzinājumu? Nebija? Vai iepriekšējā spēlē tas bija? Jo man liekas, ka tur nebija tikai viens vārta guns. Mēs to sēriju spēlējām pret SPV un jā, vispār bija ļoti rezultatīva sērija. Un pašam arī labi gāja un es atceros, bija spēles playbos, kur kā aizsargs, ja, 4-5 punkti bija pa spēle. Jā, bija tas viens brīdis, ka tu ļoti rezultatīvi mauci tur vaļā. Tā bija tā rezultatīvākā sezona, es nemaldos. Pirms kuras tu gribēji atbraukt uz Latviju? Jā, tieši tā, un pieņem pareizo lēmu un palikt. Jā. Jā. Varbūt vēl kāds? Rekur. Rihiņš pieies. Moritz, kā tu vērtē savu sniegumu šo sezonu un kāda ir tava mērķi nākamajai sezonai? Paldies, ļoti labs jautājums. Tātad, kā vērtē šo zonu un kādi ir tavi mērķi nākamajai sezonai? Aizvadīto sezonu vērtēju vispār kopumā ļoti labi, jo pārcēlos uz jaunu valsti. Bija daudz jāiemācās par floorballu Zviedrijā, kā viņš šeit spēlēts tur un tās atšķirības un viens. Es domāju, ka es iekļāvos diezgan labtajā Zviedrijas floorballā, jo man jau patīk tas fiziskais floorballs. Ja, tur viņš ir nedaudz fiziskāks un vērtēju. Es domāju, ka, ja neizcilt, tad labi, ja? Ļoti labi, jo tomēr komanda izdevās izcīnīt pirmajā gadā, pievienojoties uzreiz ceļazīmi jaučā uz... Jā, par to ceļazīmi pastāst, varbūt, kāpēc uz Zviedrijas augstāko, jā, būs pirmais Latvijā dzimušais spēlētājs tur, vai ne? Nu, kurš no sezona aizdīs, tāds vēl nav bijis pilnu SSL-ā? Es? Jā. Sanāk, ka pirmais? Nē. Jānis Jansons. Nu, viņš nospēlēja divas vai vienu spēli. Nu, jā, tur es arī varētu dabūt tad pierakstu mēnesi. Juris Gribas, bet to mēs arī... Juris, jā, nu nē. Nē. Jā, būs pirmais latvietis Zviedrijas Superlīgā. Jā, nu Pontus nav Latvijā dzimušais, teiksim tā. Pēc Zviedrijas vēl arī atgriezīsimies jaunieši vēl kāds. No Bausks puises. Kādi ir tev sapņu maiņu un kāpēc? O, sapņu piecinieks. Sešinieks, jā. Nē, nu piecinieks, jo viņu neskaitam, jā. Tā, jāapdomājās. Droši. Reiz tā nevar pateikt. Tā. Pēters jau jāliek, viņš klausās. Tā, es paskatīšos. Ārzemnieks. Protams, es domāju, var ārzemnieks, vai ne? Jā, protams. Ārzemnieks, jā. Arī, gan. Viss nur. Tad viennozīmīgi pa kreiso malu es liktu savu ilgadējo komandas biedru Henri Johansson, jo... Pēter vietā. Jā, mēs esam ar viņu nospēlējuši kopā ļoti daudz sezonas un mums izveidojās ļoti labu saikni uz laukumu un arī ārpus floorballu esam. Pa centriņu? Pa centriņu. Sliktu Andru Ēcki. Vienmēr ir paticis viņu spēlēt, tā viņa disciplīna aizsardzībā, kā viņš aizsargājās. Ja pēc sezonas ir tīpaši, kur viņš uzspēlēja Šveicē, viņam līmenis ļoti pacēlās un izlasējas. Tiešām man bija liels prieks spēlēt kopā ar viņu kā centri. Viņam pēc Šveicis tiešām viņš baigais bija. Bija arī Somas treneris un bija jūtams, kad ir atstrādās tās nianses, kā aizsargāties kā centrum spēlēt. Labi, labā mala? Tā, labā mala. No jā, domā. Tev jau daudz, nu gan jau, kad uzbrucēji, tev daudz bijuši taču izlasē. Kas tev tagad labā maliņa ir sanāk? Man ir jaunieši, man ir īstenībā MK nometnes jaunieši dalībnieki. Bruno Beķers tagad izlasē pēdējais bija, man liekas, ka Krišjāns pat bija. Krišjāns arī bija nometnes dalībnieks? Nē, Krišjāns, bet vispār ir Krišjāns no jauniešiem. Jā, nu tad ieliekam, tad ne... Nu... Es padomāšu tā. Nu tad aizsargu otru. Visticamāk kreisa. Kreisais aizsargs. Artūrs Jurševskis? Artūrs Jurševskis tieši tā. Vienmēr patīca spēlēt ar viņu kopā, jā. Izcils floorball IQ, jā. Zina, kā spēlēt, zina, ko darīt. Sākārtos visu. Ja es aizspriešu, viņš vienmēr piesaks. Pat Latvijas virslīgai nedaudz pa gudru. Jo pārējie netiek līdz tam. Tā stūba varbūt skan nepareizi, bet tā kaut kur ir. Un vārdsargs. Nu, no pēdējo laika vārdsargiem es teiktu, ka Pontus Zariņš tiešām ir pārsteigts. Ir pašam liels prieks, ka esmu iepazinis jaunu vārdsargu, un kad vispār mums slēpjās tādu talentu, kā izrādās, jā, Zviedrijā dzīvo. Un tā, Pontus Zariņš, jā, nozīmīgi.
Nu, uzbrukumā jāliek. Atis Stepāns pa labo un agrāk spēlē. Pasauc man vēl kādu spēlējuši. Pēters Sarvedo. Es jau nezinu, ar kas tev bija, kas tev sanāk. Ar Antala tev nav bijis kādu brīdi labās malas uzbrucējis? Antala esam spēlējuši, bet man ar Antala, viņš bija opcija kā centrs, jā, bet es gribēju ielikt. Tu bija to? Nebija. Nā. Nedzirdu, Pēter. Lakso, jā, tagad viņš jau tāds noslēdzējis. Es pat īsimā varētu, jā, Miko Lakso, jā. Viņš arī spēlētājs ar izdomu, viņam iedos bumu, viņš noturēs un es neizveidos visu. Gribējās ielikt kādu Latviju, tāpēc es tā ilgāk centru. Divi jau ir. Un vēl vārdsargs divi ar pusi. Nu, ja mēs tā skatāmies. Nu jā, pietiek. Izcilu maiņu, man liekas, ka būtu. Jā. Jā, nu vēl kādi jautājumi varbūt? Reku pirmajā rindā Rihiņa. Ja tev bērnībā jauniešos komandā bija kādi iesauki, kāda tā bija un kāds bija tas stāsts saistā? Ja tev bija jaunībā kādi iesauki un kā varbūt jā, kāds stāsts, kā viņa radās un tā? Zinu, baigās iesauks nebija. Bija visādi saīsinājumi. Bija modris, atceros, ka bija modris. Tā nebija jaunieši, bet uzreiz debitējot Lekringā tika pie iesaukas modris. Tas noteikti ir kaut kāds atbils. Bet tāda kaut kā viņš pazuda tomēr beigās, jo tagad arī ir reti, kurš tā saka, man liekas. Pa lielam ir Mo un ir Somijas variants, jā, Mauri. Mauri. Mauri, un tad ir... Mortis bija, Porvo bija Morti. Nu, tas laikam vairāk no tā, ka neprati izteikt, nu, vai saprast. Jā, un daudz un dažādas ir bijuši, bet jauniešu gadījums tiešām neatceros, jo tas viss bija. Man liekas arī, ka Mo tev baigi ilgi ir bijis tas Mo, ka nāk līdz. Es atceros, kad tu biji pirmajā gadā, laikam tieši Nokiāņos, kad bija Tallinā jums turnīrs un sanāca pret Lekringu spēlēt. Jā, nu jā, Lekrings uzvarēja, kas no Okeāņas tajā turnīrā. Maurits pārgāja un jā, bet ne par to jautājums. Un tad es ar tiem džekiem runāju kaut ko, un tad viņi teica, ka viņi tev pa Duracellu sauc. Nu, ka tu esi tā kā tas zaķīts ar baterijām, tik veikli lido, ka tev vienu brīdi. Bet tas laikam bija vairāk kā humors. Jā, nē, arī daļēji... Nu, viņi arī sauca tā ikdiena, arī jā, tā teica? Jā. Jo tāpēc, kad tiešām aizbraucot uz Somiju, un tas spēlēšanas stils bija jašādi tev uz abām pusēm. Vienkārši. Ieslēdz baterijas un skrien, kamēr izlādējās, ja, un nedomā vispār. Tieši tā, un arī Iro, ar Iro par to daudz runājām, un viņš tieši teica, ja, tad, kad tu izskriesies, viņš teica, tu sāks spēlēt gudrāk, ja, un tā arī... Tā arī izskrējies. Tā arī izskrējies, un sāks tas, ja, varbūt mazāk skriet, un vairāk tiešām domāt. Vai grūtāk vienkārši paskriet uz vecumu? Es domāju, ka skatoties spēdiem fiziskiem testiem, rezultātiem, es domāju, ka es varu droši apgalvot, ka es esmu labākajā fiziskajā. Nopiet, kādais bijis, jā? Vienozīmīgi, un pašajūt ziņā, jā. Un tas viss pateicoties Zviedrijai, jā. Zviedrijas disciplīnai un treniņiem un treniņu te intensivitātei tur, jā. Vēl kāds varbūt? Kuru spēlētāju tev ir vislabāk, bet es spēlē no jauniešu komandā? No beigas? No jauniešu komandā. Man jaunības gados labs draugs un kolēģis uz floorbola laukumu bija Toms Šmits. Jā, zināt, ne tikai uz laukumu kolēģis. Tas ir kas ir Kevinam Šmitam, kurš spēlē vēl tagad brālis? Kopā mēs tā saikni izveidojās kopā. Tādēļ, kad kopā tikām pasaukt uz Lekringu vienā gadā, divi jaunieši no jauniešu sistēmas. Un mēs jauniešos bijām labi draugi, kopā spēlējām un vienmēr patika ar viņu spēlēt kopā. Un visādos turnīros piedalījāmies. Vēl kāds jauniešu? Meitenes arī varbūt kāda Olīvija, ne? Jautā vēlreiz. Droši. Kāds ieteikums kādam, kas vēlētos nākotnē Zviedrijā uzspēlēt? Vai tev kāds ir tavs ieteikums tiem, kas nākotnē grib Zviedrijā uzspēlēt? Zviedrijā, jā. Tā. Tas parāda, ka visiem mīl Zviedriju. Ieteikums noteikti ir trenēties, jā, attīstīt savu talentu šeit Latvijā, līdz tam brīdim, kad rodās kāda iespēja aizbraukt. Un tad izvērtēt šo iespēju un saprast, cik laba viņa ir tev pašam. Un jauniešiem es tiešām gribētu ieteikt centīties braukt uz ārzemēm un apvienot to ar mācīšanos. Jo, kā zināms, ja Skandināvijā augstskolas ir par brīvu, var izmācīties augstāko izglītību un to nekas nav jāmaksā. Ja.
Tā kā tā ir laba iespēja, ja tu nekļūsti par florbolistu un varbūt nesniedz tos florbola sapņus, ka tu vari sasniegt daudz ko citu. Tieši tā. Un tev ir vismaz šīs rezerves variants. Un nedaudz paturpinot šo jautājumu, ja es izgāju pretējo ceļu. Es pirmais strādāju, tad es sapratu, ka ir jāiet mācīties, un es aizgāju izmācīties. Un tev īsti piemērs nebija tajā laikā? Nebija, jā, un es gāju savu ceļu, un tieši tā. Un man arī bija tā iespēja sākumā strādājot, pacelt to savu florbola līmeni, jā, un saņemt pēc tam arī attiecīgi augstāku šo atalgojumu par florbola spēlēšanu, trenēšanu, ko es varēju apvienot ar mācīšanos, jā. Un vairs nebija jāstrādā. Vēl vienu jautājumu, tad uztaisīsim pauzīti un pēc tam varēs vēl jautājumus uzdot. Bet tagad tad vēl kādu vienu, kurš varbūt nav neviens, nebūs. Reku rociņu. Šis ļoti labs jautājums. Vai plāno spēlēt veterānos? Vai plāno spēlēt veterānos? Par šeit mans favorīti jautājums. Zini, es par šo nesu aizdomāju. Jo pasē ir ļoti tuvu. No cik gadiem ir veterāni? No 3-4. Nu es šogad spēlēju. Nu labi, šogad man decembrī paliks 32, tad man ir 2 gadu laiks. Un tad teoretiski viss ir atšķirīgs, kur es spēlēšu. Jā, bet, ja es vēl turpināšu savu sporta gaitu Zviedrijā vai Somijā vai Šveicē vai Latvijā vai kaut kur, tad es domāju, ka nebūs iespējams spēlēt vēl veterānos. Bet Arts Raitums arī spēlē veterānos, ja kas? Ā, un virslīgā. Jā. Bet viņš veterānos nevar... Abās palika otrais šozon, ja kas? To es nezināju, ka viņš abās spēlē, bet... Jā. Es domāju, ka tas, ja man nepietiks spēles, tad jā, varbūt jūs spēlēšu veterānos, bet... Jā, nu pašreiz vēl it kā neskaties to pusi. Es vispār galīgi par to nedomāju. Es brīžām aizmirstu, cik mani gadi un cenšos vienkārši spēlēt. Nezinu, kāds ir. Labi, bišķiņu nedaudz varam iepauzēt, izkustēties, jā. Saka, ka es katra veiksmīga vīrieša nav spēcīgas sievietes, tāpēc noteikti nevaram palaist garām iespēju, jo arī Maurits sevi Martai uzdot pāris jautājumus, gan saistībā par floorball, gan arī par pašu Mauricu. Un tad pirmais jautājums būtu tāds, kā tu iepazini Mauricu pirmo, kā spēlētāju floorballu vai kā cilvēku un kā personību? Vispār jau kā viņam kā spēlētājiem es sekoju līdzi, jau pirms es viņu iepazinu vispār kā personību, bet godīgi jāsaka, ka tā pa īstam es viņu iepazinu ārpus floorballu kā personību vienkārši. Pirmais, jā. Pirmais bija tas tāds, jā. Nav noslēpums, ka Maurits laukumā ir visai karsts, cenīgs, enerģisks un tāds, kāds viņš varbūt mājās, viņš tāds pats vai varbūt tieši pretēji tāds miera mika vairāk? Maurits ir ļoti mierīgs mājās. Tiešām man brīžiem viņš ir, es esmu, man liekas, tādā enerģiskā, kuru visur grib būt un man viņš ir mazliet brīžiem jāpabīda un jāpastunda kaut ko mājās vairāk, bet jā, laukumā viņš ir tāds un mājās viņš ir pavisam savādāks. Un ja tu varētu paraksturot nedaudz Maurits, varbūt vienu viņa pozitīvu īpašību gan dzīvē, gan laukumā, un varbūt vienu tieši pretēji netika labu tavuprāt viņam laukumā, jo tu zaudz spēles redzējis, iespējams, visvairāk kā mēs visi, un arī tad varbūt dzīvē vienu netika pozitīvā. Tās pozitīvās droši vien tāpatās kā laukumā, tāpatās arī dzīvē viņš ir ļoti neatlaidīgs. Tiešām ļoti neatlaidīgs un ļoti mērtiecīgs un es domāju, no viņa visi jaunie cenzoņi var mācīties tieši tajā neatlaidībā un nepadoties pie sasniegtā un neapstāties pie sasniegtā, bet tā negatīva... Vai var teikt vispār? Vai var teikt vispār, jā, tas labs jautājums. Tā negatīva, es laikam teiktu līdz galam tās nepārliecība, neticība sev, jo... Tas ir gan laukumā, citreiz pēc spēlēm, ka mēs runājam savā starpā, kā ir bijis, un tam viņš tur saka, ai, es tur atkal tur atdevu piespēlu, es tur varēju mest, bet es atdevu piespēlu, un es nebiju pārliecināts, ka es to varēšu, un tad arī nedaudz varbūt dzīvē, citreiz var just, kad arī kaut kur parādās tā īsta neticība sev, bet tāds nekas tāds liels, ko es tā varētu izcelt. Nav nekas tāds negatīvs, ko es varētu pateikt, godīgi sakot. Nu, tad novēlēsim Mauricam pārliecību turpmākajos karjeras gados. Vēl viens jautājums par to, vai Maurics vispār diezgan daudz ir sasniedzis kā floorbolists. Varētu teikt, ka Latvijā tur pašā spicīte augšā. Nav arī noslēgums, kad viņš arī iet uz treneru karjeru, ir izteicis tādu vēlmi, kad pēc spēlēšanas būt par treneri. Kā domā viņam kā trenerim izdosies sasniegt arī tāds pašs augstums kā spēlētājiem, vai varbūt pat augstāk?
Es domāju, tas ir atkarīgs no viņa, jo šobrīd Zviedrijā dzīvojot, viņš jau ir uzsācis to savu, to kaut kāds pirmos treneru soļus ar meitenēm, bet tas, jā, es domāju, tas ir atkarīgs no viņa, cik ļoti viņš to gribēs un vai viņš ies tālāk mācīties, un, jo, kā mēs zinām, ir ļoti svarīgi tomēr, lai tam treneram arī būtu izglītība, ne tikai tā spēlētāja pieredze, un jā, es domāju, tas ir atkarīgs no viņa, bet es domāju, ja viņš, kā treneris, viņš ir lielisks un to, kā viņš spēja jauniešiem visu izskaidrot, tas arī ir tiešām kaut kas ļoti novērtējams. Un es domāju, ka visas iespējas viņam pat sasniegt lielāks sasniegums kā trenerim nekā kā spēlētājiem. Jā, tad un pēdējais tāds mazais ašais, kurš mājas galvenais, tu vai Morits? Es. Nu, skaidrs, visu labi. Paldies tev, Mārta. Paldies. Tad palikām pie tā, kad ir tie gadi tad Somijā. Kad ir veidojās lēnām tā pārēja uz Zviedriju, kā vispār nāca tas piedāvājums? Jo tu pats pirms tam minēji, kad esot ilgi vienā klubā, kad īsti tie piedāvājumi līdz ar to nav, ka visi domā, ka tu esi iesakņojies. Baigi tur un kad īsti neko negribiet projām. Kā nāca no Vārbergu vispār piedāvājums? Jā, sākot no to 17. gada. Treneris vienreiz katru gadu, jaunais treneris rakstīja. Tad sezonā vai arī sezonas laikā, ja kādi plāni nākamies. Bet pats jau viņš ir mainījis klubus. Ja viņš... Jā, pats bija nomainījis klubu. Un, tieši, man liekas, ka viņš nebija divus gadus rakstījis. Un sanāca tā, ka bija kaut kāds janvārs. Un viņš uzrakstīja, ja kādi plāni nākamies sezonai. Es uzreiz saku sievai, rekur braucam uz Zviedriju. Ja, rekur ir piedāvājums, varbūt kaut ko ir lai pēdējais laiks pamainīt, ja, kamēr vēl var. Un, jo Nokia ņem visu laiku, tev bija joprojām pa vienam gadam slēgts līgums. Jā, slēdzām vienmēr jau, nu ir bijuši gadījumi, kad noslēdzam jau janvārī, jau gadu uz priekšu līgumu, pārslēdzam un vispār arī vienā gadā mēs pagarinājām mutisku līgumu, neprakstījām neko. Ir bijis arī tāds gadījums ar viņiem, jo nu, tas bija jau pēc 6. sezonas vai 7. jau, kad bija tiešām tā uzticība izveidojusies un tad nebija nepieciešams, jā. Šis papīrs, ja, tikai papīra būšanai. Un ne, par to piedāvājumu viņš tiešām uzrakstīja. Un tas bija laika posms, kad es biju pabeidzis skolu. Es sapratu, ka jā, nekas nav mainījies. Jā, varbūt ārpus florbola, kad mums arī nav palīdzējis jautājumos, ko es esmu gribējis sakārtot. Jā. Kādos, piemēram? Attiecīgi mācoties. Viss bija forši, jā, strādāju kā treneris. Bet Nokiāņi arī ir viena no tām retajām komandām, kas maksā algu praktiski visiem komandas spēlētājiem, vai ne? Jā. Jo arī Jorens pagājušajā gadā spēlējot, jā, saņēma algu. Saņēma algu, jā, visu laiku. Jā, tieši tā. Un tad attiecīgi mums ir arī rīt treniņi, kurus apmeklēja Nokijā 14-15 spēlētāji. Bet, protams, ir... Rīta treniņi, jaunieši, rīta treniņi. Jā, tikai nedēļā bija ar komandu, jā, un, un jā, bija spēlētāji, kas, protams, mācījās, kas arī strādāja, un man arī, protams, augot pašam, ja tās prioritātes arī mainījās, un tas uzstādījums bija klubam, ja, kad es gribu izmācīties, es tagad esmu pabeidzis skolu, kad jūs varētu sakārtot, ja, ar saviem lielajiem visiem kontaktiem, ja, kaut kādu darbu, ja, manā profesijā izmācījos, no te gribu prasīt, ko izmācījos. Nu, loģiski. Izmācījos... startautisko biznesu. Es zināju īstenībā, es vienkārši lai citi ārziņā. Managements, jā, un tad, zinot to, cik teiksim, tā spējīgs ir mūsu, jā, Nokijas kluba īpašnieks menedžers, jā, pats viņš ir miljonārs, jā, ar ļoti daudzām... Ietekmīgs, teiksim tā. Ietekmīgs, tā, un ar ļoti daudz jā, iespējām, es arī vērsos pie viņam, es viņam savā ziņā uzstādīju ultimāti, jā, es viņam pateicu, ka vai nu atrodiet man tiešām labu darbu, jā, vai arī es pēc nākamā sezonu turšos projām. Plus vēl tevi ir izglītība jau kaut kādā sfērā. Es savu no valodu, jo es soma valodu iemācījos, jā, un es varēju runāt un komunicēt, jā. Protams, komandā es somiski runāju uz laukuma, runāju ķertuvēs, un atsevišķos brīžos man arī patika pārslēgties angļu valodu, jā. Komforts lielāks nedaudz. Tieši tā, un kad varbūt šī... Saruna palika jādaudz sarežģītāk, un, bet tā es spēju runāt somiski, un tiešām jāpēc šīs sapulces es aizbraucu pie viņa janvārī, un es viņam teicu, jā, kad ir tā, jā, kad, nu, es vēl, tas bija pirms aizbraukšanas, es teicu, kad es skolas esmu pabeidzis, ir pagājis pusgads, jā, pats esmu aizsūtījis aptuveni 100 CV pieteikumus uz dažādiem, es saku, tev ir jāpaliec, jā, vai arī
šis, es palieku vēl vienu gadu, es dodu iespēju, tāpēc, ka es gribu būt lojāls šim klubam, ja? Un mums ir arī, mums ir, ir uz, tā kā mēs cīnāmies, ja? Esam vienu no favorītiem uz... Katru gadu, pēdējos gadus jau visu laiku, ja? Esam bijuši, ja, par šo čempionu titulu cīnījušies, un es jums saku, es parakstīšu vēl vienu gadu, ja, un, un nospēlēšu, un tad pagāja gads, nekas neizmainījās, un tad janvārī uzrakstīja man, ja, šis cilvēks, un, Mārdēji saka, jā. Jā bet, tas ir tieši Vārbergu treneris tagad ejies, jā. Nu, viņš ir Vārbergu galvenais treneris, kā arī menedžers. Nu, ir daudz, kur mēdz tā būt, jā. Jā, bet viņš ir pilns slots treneris. Viņš sēž, mums ir zālē office, un viņš palika visu dienas. Pieņemsim, kā Nokijās arī bija tā, ka tev ir trenerim kabinets, un tu vari, ka tu vēlēsi pie viņa pieklāvē un ieej. No stāsts. Nē, treners atnāca uz rīt treniņiem, jā, attiecīgi, vai nu viņš vai asistents vadīja, un tad viņš ieradās uz vakar treniņiem, bet treneri arī bija, jā, viens no treneriem bija, jā, pilnslodas treners, jo, nu, galvenajam trenerim, tomēr, atbildība ir liela, jā, viņam ir jāveido viss šīs video analīzes, jāanalizē pretinieks, jāgatavojas nākamajam spēlē, un pie šī intensīvā, jā, F-līgas grafika, kad spēlē 33 spēles, būs visi play-offi, nu, sanāk, diezgan padaudz viņam darba. Nu, pēc līmeņa skatoties, jā, var likties, tu aizēji uz Zviedriju, tajā brīdī tā ir Zviedrijā pēc spēka otrā līga. Jā. Vēl kas kaut kādā momentā varbūt nedaudz solis, nu, tā kā, nu, uz augšu tiešām ne tajā brīdī, varbūt, nezinu, uz atpakaļ pat varbūt? Varbūt likās. Ja pirms aizbrauc tur pašam. Pirms aizbrauc. Jā, es par to domāju, jo bija tas brīdis, kad... Viņi bija viena no favorītiem arī jau tajā sezonā par uziešanu augšā. Šeit man būs viens jautājums, jā, par to. Es parakstīju līgumu jau salīdzinot šagri, jā, jo mums, mēs sākām sarunu janvārī, kamēr mēs līdz visu sarunājām. Bija februāra vidus, kad nu, mēnešu laikā mēs visu sarunājām, es parakstīju līgumu, mēs kopā ar Martu aizbraucām uz vizīti pie viņiem uz nedēļu, kur mums, ne, prismā, uz trīs dienām pirmā vizīte bija, kur mēs aizbraucām, kur mums uzņēma, jā, un, un, jā, tas bija tas moments, kad viņiem bija jau pārspēles gāja, izslēgšanas spēles iepriekšējā sezonā, kurā tu vēl nespēlēji, jā. Ja? Viņiem jau tur bija jātiek patiesībā. Viņiem īstenībā jau bija tad jātiek, un, un es sevi centos mierināt ar to, ka ja, ja, ja arī netiks, ja, tad man būs šī iespēja aizbraukt, varbūt iedot to savu pienesumu un kopā ar viņiem tikt augšā. Un, jā, es esmu ļoti priecīgs par to, ka tas arī izdevās, jo ja es būtu varbūt aizbraucis, ja, un viņi būtu tikuši, uz SSL uzreiz būtu braucis. Jā, būtu braucis uzreiz uz SSL, varbūt man būtu ļoti sarežģīta sezona bijusi, ja es būtu atkal daudz zaudējuši un es nebūtu paspējis varbūt adaptēties tajā Zviedrijas floorbolā, ja. Un tas nav, nu, kā mēs uz to skatāmies, ja es par to nedomāju kā solis atpakaļ, jo šī ir jauna valsts, jauna iespēja un es gribēju iziet caur tai pirmajai līgai, tāpat tās, ka tagad mūsdienās ļoti daudz jauniešu, ja, viņi grib uzreiz ielikt, ja. Izlaižot posmus, jā, uzreiz varbūt spēlēt pirmslīgā, bet ir, kas to var, bet ļoti daudziem arī ir jāiziet šis, jā, viss pilnais ceļš. Jaunieši pirmā līga un tad varbūt pirmslīga. Nu, nu, Pēters saka, ka tā nav. Viņš uzreiz uz pieaugušiem auc, bet tas joks. Jā, bet bija tādas baumas par to, ka tajā momentā, kad tu esi noslēdzis, nu tā, līdz manīm atnāca tāda informācija, ka tu esi noslēdzis līgumu ar Vārbergu, bet, ja viņi netiek SSL, viņi te vizīrē vienam SSL klubam. Tas ir pilnīgs smuļķības vai kaut kas tamlīdzīgs arī bija? Jā, tas smuļķības. Ai, cik žēl, es gribēju zināt, kurš klubs. Jā. Tad tās bija pilnīgi muļķības, jā? Bija muļķības, jā, un bija arī vēl, bija arī sazvanījos ar, bija arī cita opcija, bija Šveicē, Aligātur Malans, bet... Tur, kur tagad bija treneris Andris Vierskis. Aizdevās, jā. Vai jau nav laikam? Viņš pārgāja, kā nu, spēlētājs atgriezīsies un kā treneris līgu zemāk vai par divas. Un, jā, bija šī opcija doties uz Šveici, bet man nepatika komunikācija. Ja tā komunikācija ar šo menedžeri, kad mēs sarunājam noteikto laiku, tad sazvanīsimies, ja nav no viņa ziņa. Labi, sazvanāmies nākamajā dienā, viskārtībā saprot visādi gadās, jā, aizņemts darba grafiks vai kas. Un tad izrunājam visu, viss tā kā, jā, super, virzās pareizajā virzienā, bet tad pēkšņi, jā, viņš pazūd uz nedēļu. Jā, un, un es arī pateicu uzreiz, ka es gribu iet uz komandu, jā, kur es jutīšos novērtēts, kur, es, kur mani sagaidīs, jā, kur tiešām es jutīšos novērtēts, jo
Tas arī bija viens no iemesliem, ko es sāku sajust Nokijā, ja, kad pēc tik daudz aizvadītām sezonām, tomēr arī spēlējot salīdzinoši lielā lomā, ja, kad nebija šī pretīnāšana, ja, kad šīs manas vēlmes netika apmierinātas par darbu, ja, un attiecīgi arī par citiem jautājumiem. Ja. Nu, jā. Ko es tev tu stāsti, es tev biju izdomājis jautājumu, tu stāstījies tagad nedaudz aizpaldēji, bet jā, par Zviedriju, par līgumu, ja mēs runājam, bez cipariem. Nu, tev Nokiaņos bija skaidrs, tev ir alga, ko tev maksā par floorball spēlēšanu, tad ir kaut kāds pamatlietas, kur tu vēl savējo, teiksim, tā finansiālo labumu būvē apkārt. Aizbraucot uz Zviedriju, tev arī tur maksā uzreiz pamatalgu? Vai, jā, bet viņa ir mazāk, nu, nesaucot ciparus, vienkārši tā interesa pēc. Viņa tad sanāk, kad pēc Zviedrijas spēku otrajā līgā tev maksā vairāk nekā viena no vadāšajām komandām F-līgā. Tā sanāk un viss caur gadu, nevis noteikti laika periodu. Nu, kas ir sezona, jā, bet viss caur gadu, jā. Viss caur gadu, līdz ar to tad tas alga sanāk lielāka, plus vēl bija ļoti labi atrunāts līgumā, uz ko viņi piekrita, kad ja tiek uz darbu. Nu arī bija bonus par, protams, par tikšanu, jā, augšā uz SSL. Un bija arī atrunāts, jā, par šo par darbu jautājumiem, jā. Tātad aizbraucāmies augustā, attiecīgi, kamēr viņi atrod līdz brīdim, kamēr viņi atrod darbu, tātad viņi sniedz visus izdevumus dzīvošanā tiek piešķirt. Viņiem ir motivācija ātrāk tev atrast darbu. Tieši tā, un tas ir, jā, tā lieta, ko varbūt tu vari sākt prasīt tiešām, ka tu esi kaut ko sasniedzis. Bet tas ir labs punkts, ko ielikt līgumā patiesībā kā tā. Jā, tas ir jauniešiem, jā, tas ir uz priekšdienām, viņi zinās, ka šādas opcijas pastāv, ja šo visu var runāt, un tad arī no tās puses uzreiz saprot, vai tā komanda ir ieinteresēta, vai viņi tiešām, ja, vai tie nav tikai tukši vārdi. Ja, vai viņi spējīgi arī vispār, viens jā. Arī ieinteresēts tu var būt, bet ja tev nav spēja pacelt. Jā, viss izdevās veiksmīgi, klubs mēnešu laikā jau atrada darbu, un līdz ar to tad šī otrā daļa līguma atcēlās, kad viņi sēd visus šos izdevumus. Tas darbs, ko atrada, tas tieši saistībā ar to trenēšanu vai vēl kāds cits? Nē. Pirmais darbs, ko atkal šeit stāsts, jā, pirmais darbs bija pavisam vienkārši noliktavā darbs, jā, tātad es teicu labi, šo darbu es pieņemu, jā, jo jā. Arī uzreiz ar viņiem ir tas savs līgumā punkts, kad jā, attiecīgi, tu nepieņem mūsu piedāvāt. Tad naudiņi tev nogriežas, tā? Jā, tātad mēs tev nogriežam šo, jā, visu sākumu atbalstu, jā, ko mēs sniedzam, un līdz ar to, jā, viņi atrada darbu caur sponsoriem, caur Apple kompāniju. Jā. Pirmais darbs bija tagad Zviedrijā. Un tagad to ar trenēšanu vēl, ne? Jā. Sieva arī tev jūs? Sieva, jā, aizbrauc arī uz Somiju un ielec iekšā no Nokian sistēmā. Vairākas komandas trenēja un tagad arī Zviedrijā. Un tagad esam arī sev parādījuši ļoti labi trenēšanas jomā. Ko jūs trenējat Zviedrijā? Tā, nu es sākumā aizbraucu kā spēlētājs tikai. Nu tagad, jā. Pussezonā sanāca tā, kad galvenais treners aizgāja projām no akadēmijas komandas, kas ir SSL sieviešu fanklubs. Jā. Un, kur spēlē jauniešu vecumā no meitenes vecumā no 14 līdz pat 18. Nu tā kā tavs nomens dalībnieces vēl lielam. Nu, jā, tieši tā. Un es sezonas vidū pieslēdzos kā treners tur, un iespējams viņi nezināja, kad man ir šī pieredze, vai ko, vai tas nebija tā kā pacēlēs augšā šis jautājums, un sev labi pierādīju, un arī šodien es saņēmu iespēju trenēt pirmo divīziju, kas ir zem SSL, ir Allsvenska, jā. Un tad ir pirmā līga, trešo spēcīgāko sieviešu līgu. Un jau no tagad, jau no, ja pirms tam tu ielici tā kā pussezonā, tad tagad jau pilna sezona. Marta attiecīgi strādā ar trīs meiteņu komandām, divām kā fiziskā sagatavotības trenere, akadēmijas komandai arī kā fiziskā un futbola trenere, un šogad attiecīgi viņai tad vēl klāt pielikt ar Džeki, jo viņa arī ir, par viņu ir ļoti lielā sajūsmā, visu vadību un jā, piedāvā tiešām ļoti daudz iespējas šajā trenēšanā. Cik ir tā akadēmija vispār liela kopā, jo es zinu, kad Lērī Vārberga tagad, cik ilga pauze arī bija, kamēr nespēlēja virslīgā? Jo agrāk Vārberg bija diezgan... 2 vai 3 gadi. Tikai? Man liekas tas... Nu jā. Kaut kas tāds. Bet, jo viņa ir viena no lielākajām akadēmijām Zviedrijas florbolā vispār kā tā. Vispār arī viens no pirmajiem 85. gads. Jā, jā. Un,
vairāki Zviedrijas čempionu tituli, Zviedrijas izlases spēlētājs Magnus Svensons, kas ir interesanti, kad viņš ir viens no maniem asistenta treneriem, jā, Vārbergā. Tagad, jā. Tagadējies, un tad viņš man visu laiku saka, ka es esmu viņa zirgs, you are my horse, jā. Un, un kad, ne, viņš tiešām ļoti leģendārs spēlētājs, un kas pamāca, jā, un... Bet cik ir liela tā akadēmija, apmēram? Tā. Jo Latvijā tāds, nu, vienīgais, kas man nāk, ir divas tā pirmās ir kurši un masters. Nu, kas ir tiešām tādas kārtīgas akadēmijas. Pārējām tur daudzām ir visādas sporta skolas un šitās lietas. Liela atlase par sieviešu, par meiteņu līmeni ir tā, ka aptuveni šogad ir jāpēc skatītāji virs 40, aptuvenā 50 spēlētājiem, kas iziet cauri atlasē, no kuras tātad ir šis akadēmijas klubs. Viņi spēlē šajā augstākās līgas jauniešos. Paralēli pirmajā līgā, un tad šajā pirmajā līgā pievienojās visas SSL, jā, šīs spēlētājs, kas varbūt sešas. Un jaunieši tur ir no, nu, tas ir no, cik sākt, seši kaut kādi, jā? Pat agrāk, jā. Pat, jā. Pat agrāk, jā, bet tas jauniešu vecuma florbols, tur tiek iesaistīts vairākās skolas aktivitātes. Tātad pēc skolas nāk pulciņi, jā, spēlē florbolu, bet komandu līmenī tas 6-7, tas vecums, kad sāk veidot komandas. Līdzīgi, es domāju, kā Latvijā. Ne, Latvijā vēl tas sports skolas princips, kas, nu, Eiropā praktiski vairs nekur nav. Nu, tas tāds no PSRS neliela atbalsts palikusi, bet jā. Un jā, un Džeku komanda ir tā pati akadēmija arī, un tur tā konkurence ir tiešām ļoti liela. Tur ir šogad vispār bija trīs latvieši atbraukuši uz Zviedriju. Kuri? Zinājumi kāds? Jā. Viens ir moments dalībnieks, kas atbrauca un notrenējās. Tagad es šeit sēžu? Ir, jā, viens, kas bija uz trīs nedēļā notrenējās. Labi trenējās? Es domāju, ka jā, akadēmijā trenējās un sev parādīja un aizlika, teiksim tā, atstāja labu iespaidu. Un tad bija divi bija, vispār bija viens jaunietis, kas man sākumā uzrakstīja, Mārcergs Kalniņš. Kalniņš no Valmieras? Dāvids Kalniņš. Ā, Dāvids Kalniņš. Jā, pareizi? Jā, Dāvids Kalniņš, jā, un Pudniņš. Ā, Linards? Jā, Linards. Ap divi bija atbraukuši uz šo akadēmiju, vasarā aizvadīja nedēļas treninga momentu. Caur tevi tā kā. Cik vispār saņem šādus, nu, nu nebūtu tu tur, domā, viņi trīs būtu aizbraukuši? Domāju, ka nē. Nu jā, cik vispār bieži saņem, varbūt ne no pašiem spēlētājiem jaunajiem, bet varbūt no viņu vecākiem kaut kādus, nezinu, jautājumus, palīdzēšanas, prasīšanas, jautājumos tieši, ieteikumus, vārdu aizlikšanas. Nezinu, viss tas, cik bieži vispār tev sanāk, kad no Latvijas ir zināmāki, nezināmāki gan Somijā, gan tagad Zviedrijā, cik ir tas, cik daudz to jūti, ka, nu, ja kāds kaut ko grib zināt, saprast, cik vēršas pie tevis? Nu, padaudz, jā, ir vecāki, ar ko komunicēju, kas ir prasījuši, jā, par iespēju saviem bērniem braukt spēlēt uz ārzemēm, un vai nav iespējams atbraukt, jā, pa vasaru padzīvoties un patrenēties un sarunāt, jā, šo treniņu nometni kaut vai kaut kur. Un, ir bijuši daudz jautājumu, un daudziem arī esmu palīdzējis. Jorens aizbrauca pirmajā gadā uz Somiju tikai uz mēnesi, jā, un viņš nodzīvoja mēnesi pie manis. Un mēs trenēju to jauniešu komandu, kurai mēs vēl pēc tam... Es teicu, vai teikt, viņš jau tieši tikai raudz pa vasarām pat kaut kad pie jauniešiem? Tas viņam ceļš aizsākās, un viņš sev pierādīja tur, un tad pagājušajā vasarā Kārlis Tukāns atbrauc arī, citu, nometnes dalībnieks, jā. Šogad viņu nodraftēja? Nodraftēju, un parakstīja arī jau līgums, bija parakstīts jau pirms īstenībā draftē. Ai, būtu kāds cits nodraftējis? Tur jau tas ir noteikti atrunāts, jā. Kad, nu, iespējams, jā. Nevar viņu draftēt, kad ir jau šis spēlētājs parakstīts, jo, jā, nu, šīs iespējas ir jāizmanto, un es arī ļoti gribu tiem jauniem spēlētājiem palīdzēt, jā. Es redzu, ka viņam ir šīs prasmes, jā, un ir šī attieksme un gribas spējas, jā, tad es darīšu visu, ko es varu, lai palīdzētu, jo es domāju, ka nākotnē florbolu augot, jā, šis menedžeri, jā, lomas. Stiži bija teikt, un, jā, tad tev varbūt jātaisa ne tikai MK nometne, bet arī MK aģentūra. Nu, jā, kur palīdzēt jaunajiem augt augšā? Ir tāds lielāks plāns un mērķis, un esam jau skatījušies dažādu veidu projektus, kur mēs varētu piesaistīt tiešām Eiropas naudas, un, bet tur ir vajadzīgi mums kaut kādi papildu spēki, kas tiešām varētu par šo visu projektu rakstīšanu nāk palīgā, jo tad iespējas rastos daudz vairāk, jo ir
pašlaik ir visādi projekti, kur mēs varētu attiecīgi jā, šeit nometnē veidot arī daudz profesionālāk viņu un savā ziņā kā kaut kādu veidu atlasīja, kur tiešām šiem pašiem labākajiem, kas ir nometnes dalībnieki, mēs varētu dot šo iespēju braukt un tad... Kaut kur stažēties, jā. Tieši tā, un tas varētu būt, jā, nedēļu, divu nedēļu garumā, jā. Un ir bijis doma, bet tad ir jāsaliek visas par plauktiņiem, jāsaprot, kā to visu izdarīt un kā. Kas ir tas pirmās, varbūt, kaut kādas atšķirības, kas tev uzreiz nāk prātā starp Somiju un Zviedriju? Kas bija tāds, varbūt tās, tu braucot uz Zviedriju, noteikti tu jau kaut kam gatavojies, kaut kam bija skaties apmēram, mēs vienmēr kaut ko izstāvamies, ka kaut kas nāk jauns. Kas bija varbūt tie pārsteigumi lielākie? Nu, ko tu tiešām domāji, ka tā nevarētu būt vai negaidīji? Pozitīvie, negatīvie vienalga? Jā, es varbūt sākšu vispār par klubiem, ja, tad nedaudz... Gan par sadzīvi, gan par floorbolu, cilvēkiem, par visu? Jā, sākšu ar sadzīves lietām, ja, Zviedrijā uzreiz aizbraucot sapratu to, ka viss notiek daudz organizētāk. Ja, viss ir notiek tā kā tev pasaka, ja, tad nav tiešām tukšu vārdu, ja, un solījumu, kad viss, kas ir apsolīts, tas tiek izdarīts. Un, tas konkrēti tev ir gadies, ja nu varbūt labs klubs trāpījās. Tieši tā, un pirms es arī braucu, es ievācu informāciju par šo klubu, un arī Somu spēlētājs, kas vārtais bija, viņš pateica, ja, kad šis ir starp tomēr visiem Zviedrijas top 5 klubiem organizācijas līmenī. Ja, un tāpēc arī man šis lēmums bija daudz vieglāk šo pieņemt un doties turien. Un tā organizētība arī izpaužās ne tikai, ja, kad ir pareizie cilvēki pie vadības, un kad viss tiek plānots un organizācija tiek padomāts, nezinu, par skatītājiem, ja, dažādi visādi konkursi un viss izklājuši programmas, bet arī pašiem spēlētājiem, ja, kad mums ir tāds komplekss ar ļoti daudz zāles, treniņu ja, laukumiem un iespējām piekļūt laukumiem. Plus, mēs aizējam uz treniņu kā profesionāļi. Mums ir vairāk drēbu komplekti, ko mēs pēc treniņu visu atstājam, viss tiek izmazgāts, tu atnāc nākamajā rītā uz treniņu vai vakarā, ja, un tev viss stāv karājās tavā skapītī. Ja. Tā kā, tas tāds, par pēc treniņiem? Tieši tā, un tas viss ja, tiek tā, nu, daudz organizētāk. Profesionālāk. Tas mazās lietas, tā pati ēdināšana, ja, arī ja, daudz, teiksim, tā saturīgāk un plānotāk. Ja, nekā Somijā. Ko jums devā un okeāņos ēst? Pastāsti, kur jūs ēdāt? Braucām ABC, ir tāda ātrais restorāna ķēde, kur attiecīgi tika pasūtīts ēdienas makaroni, ja bija ar visas gaļu vai šīs pašas gaļas bumbas. Ja, nu, ne tas veselīgākais ēdienas, ko katru dienu dod sportus tam pa lielam. Jā, arī redz, šeit Zviedrijā nedaudz savādāk uzreiz ēdināšana divreiz dienā spēles dienā. Tātad satiekamies ar komandu pirms spēles, ir kopā pasākums, ja, pasēdēšana, visi pēdam, pēc tam sapulce, visi kopā dodas uz spēli, tad ir spēle un pēc spēlēm vēl ir vakariņas. Ja. Tā kā tas par to vēl tiek padomāts arī par tavu tādu atjaunošanās procesu, ja, kad tu kā sportists, ļoti daudz jaunie spēlētāji aizbrauc, viņam pašiem jādomā, jā, ko viņš ēdīs, kad viņš ēdīs. Viņš tic no mammas vaļā un čipšu paku uzreiz, taču foršais. Autoni vai Kelloggs visu tiek, zinu no pieredzes. Pelmeņi vēl, tas jau krūti skaitās, es uzcepu, zin kā, pagatavoju pats. Cik mamma atved līdzi. Un tas tā, vairāk par to organizatorisko pusi, tur ir nu, daudz mazas lietas, ko es arī visu nevaru iznāstīt un atcerēties uzreiz. Un tad par pašiem cilvēkiem, ja Soma varbūt tā nedaudz iekšā liekās, un pēc manas pieredzes Zviedrijas cilvēki tiešām bijuši daudz atvērtākā. Bet nav tāda arogance, jo Zviedri tiek uzskatīti par diezgan tādu nu, augstprātīgu nāciju. Tā liekas. Sākumā man arī, pirms es braucu projām, es domāju, jā, Zviedri iedomīgi un vispār ne. Tik ļoti labi sagaidīja, tik atvērti cilvēki un ļoti, ļoti patīkami komunicēt ar viņiem. Kad brauc atpakaļ tagad uz Zviedriju? 29. Ir jābūt atpakaļ. 29. Tas ir palielu. Un tad jau 29. jūlijs un tad jau 2. augusts dodamies turnīru Čehijā. Ja ir jums kādi papildinājumi interesanti sezonā uz SSL? Esam piesaistījuši pāris spēlētājs no Pixbu jauniešiem un tad no pirmās līgas pāris spēlētāji, bet arī esam pazaudējuši veterānu vienu kādreiz jau Zviedrijas izlases spēlētāji un maiņas biedri. Kurš tas būtu? Rikards Eriksons. Spēlēja pēdējais čempions bija 16. Gadā Rīgā. Bet ir veterāns 35. Jā, ir pieņemsim par citiem latviešiem interesējušies.
tavs klubs? Nu tā, ne, varbūt ne tā nopietni, bet ir, tev kādu jautājumu vienkārši uzdevu. Ir prasījuši, kas varētu būt tie spēlētāji, ko varētu uzmanīt. Ko tu, kurs ir, kurs tu iesaki tajos momentos? Nu, tajos brīžos, ja, nu, zini, viņi meklē tiešām spēlētājs ar pieredzi. Nu, kas uzreiz brauks un darīs? Jā, un, attiecīgi, tad tas, ko es zinu, ja, ir, zinu, ka Pēters ja, ir, bija parakstījis līgumu, ja. Nezināju, kur, tad Pēter nevarēja ieteikt, jā, tad attiecīgi zinu, ka Kovaļovskis atgriezies Latvijā, sarunas sapratu, ka prom laikam vairāk braukt negrib, jā, iespējams, un pašlaik, un, un Ragovskis arī pirmā sezona, jā, atpakaļ, un tad attiecīgi skatoties uz tiem izlases spēlētēm, baigi nebija ko ieteikt, tādēļ, jā, tādēļ palīdzēju no malas arī klubam piesaistīt, meklēt spēlētājus, uzrakstīt vairākiem Somijas spēlētēm, ar ko esmu spēlējis, vai no, no, no. Ja tam pašam Rasmusam Kainlēnam rakstīja, prasīja, un, bet viņš bija izlēmis, ka viņš grib uz Šveici braukt. Un, un tā, un, nu, tā, viss notiek. Ja, kad, ir jau arī kaut kādi mērķi jums, jau klubs jau ir uzlicis kaut kādus mērķus uz sezonu? Viennozīmīgi pirmais mērķis jaunai sezonai ir noturēties. Pirmais ir noturēties SSL-ā, domājot tīri par nākotni. Jo arī ir sarežģīti parakstīt jaunas spēlētājus, ja, un atvildināt kādu uz klubu, kas ir tikko uznācis, nezinot to, vai viņi noturēsies. Ja, un ja tu, piemēram, kā jauns spēlētājs atnāc uz nomaini komandu, un jūs uzreiz izkrīt, tad tev atkal jāmaina cita komanda. Ja. Ja, uz Viedrijā diezgan liela ir rokāda. Nu, tu labi tur Storvert falu, neskaitot, kas tur nostiprinājušies, bet tādi klubi, kas ir vienu gadu pusfināli komandas pēc diviem, trijiem, viņi var krist ārā. Tur tā rokāda. Somijā gluži tā nenotiek. Jā. Ja Somijas līga ir diezgan skaidrs, to mēs, manuprāt, Latvijā visi, ja grib redzēt, var atrast. Labi, tur, protams, ir kaut kāds maksa jāveic un tam līdzīgi. Kā ir Zviedriju, cik viegli ir redzēt? Tu pats zini, tur neesi kaut ko runājis, jo nu, es esmu pāris nohakojis kaut kādas pasties spēles, bet tā vienkārši tās pieejamība nav tik vienkārša, vai nezinu, varbūt. Salīdzinoši līdzīgi kā Somijā, jā, varbūt ir jāpameklē Google, bet ir Inibandi TV, man liekas, ka Bet viņi uz Latvijas vai tad iet? Man liekas, tie iet, man liekas, ka cauri, jo man, nezinu, man teica, skatījās spēles, jā, un tā spēlēm viņš šekoja līdz tā. Līdzīgs princips nopērts abonamentu uz visu mēnesi un skatījās. Jā, nu cik es zinu, tā, tā parasti kaut kāda bišku tāds. Es zinu, ka latvieši daudz to SSL kaut kur grib un skatās, un, un pat tad, kad tur neviens latvietis nespēlē. Jā, nu jo tiešām vietu florbols no mums ir, ir ļoti interesants, ļoti fizisks, un... Un tāpēc arī tiešām tur tas uzsvars tiek likts uz to fizisko spēli, ja, un, un tie treniņi ir tiešām, saku, es šogad vēl tā nebija trenējies, ja, bija, sākām treniņus mājā, un nu, tās pirmās nedēļas bija traks, es braucu mājās, un vienreiz pat izbēmos, ja, no treniņa. Tā kā, jā, tā, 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 tā lielākā starpība ir nevis tikai laukumā, kas izstās, kad florbolā, kad Zviedrijā florbols ir fiziskāks, bet arī tas viss treniņa process līdz ar to ir tāds, jā. Pēters Trekša, Latvijas labākais florbolists, ilgadējs Morica pretinieks klubā, klubos, klubu turnīros, tīpaši Somijā, un ilgadējs gan mājas biedrs, gan vienkārši izlases biedrs Latvijas izlasē. Tāpēc pāris jautājumu arī Pēterim saistībā par Moricu, un pirmais tāds filozofisks, kas tev vienā pirmais prātā, kad tu dzirdi Morica krūmi? Ādrs bez ierobežojumiem. Aizsargs. Kaitinoši. Kā, nu tas tu vairāk tagad sauc? Jā, tas vairākas lietas. Cik tu gribēji vienā vārdā? Nē, nu tu var arī varbūt kaut kādas arī pozitīvās. Tu vairāk kā, kā pieņemsim, kā maiņas beidam ilgus gadus nospēlēji. Nē, nu. Varbūt pat vēl šozonu ar spēlēsi. Ļoti centīgs. Tas varbūt galvenais punkts, ka viņš ir ļoti centīgs un... Mēģina izdarīt vairāk nekā, nekā no viņa prasa, kas dažreiz ir, varbūt nav tik labi, bet pārsvarā viņš iegulda, kāpēc viņš ir šeit un ar šo nometni un visu, ko viņš sasniedzis. Es domāju, ka tas arī ir atlagojums tam viņa darbam. Tas ir tāds darba spējas, ko viņš var ielikt iekšā un tas ir arī bijis man un citiem futbolistiem motivators liels, kas ir ārzemēs paraugs. Un, Jo viņš ar to pa lielam sasniedz lielu darbu. Kas varbūt būtu tas, kur nu uzskatīt, ka Moricam būtu nedaudz jāpieliek, vai nezinu, varbūt kaut kas jāpamaina, lai spartu vēl to nākamo soli. Tie soļi nav zemi galīgi, bet, zin kā,
tā latiņa vienmēr tiek celta augstāk un augstāk, un arī tu esi diezgan daudz sasniedzis, iespējams, arī tev ir kāds padoms šajā jautājumā. Un varbūt ne tikai Moricam, bet arī jaunajiem cecaļiem. Jā, jā, nu, jā, vairākus gadus mēs esam spēlējuši kopā un pret viņu, un tā varbūt lielākā vājība, ko es teiktu, ka tā pacietība dažreiz ir bijusi. Tas ir lielākais klubakmens varbūt, jo viņš ir, var tik daudz izdarīt, bet dažreiz... Kad tā saka, kājas skrien priekš galvai? Jā, dažreiz varbūt, bet es domāju, pēdējie gadi ir manāms liels uzlabojums tajā. Un tagad arī, jā, tā loma viņam pamainās arī, jo viņš jau vairs nav tas jaunais žiperis, un viņš saprot, ka viņš nevar izskiet varbūt tik daudz kā citi. Un jo vairāk viņš spēlē ar to galvu, kas viņam ir ļoti gudri futbolā, tad arī vairāk, es domāju, viņš arī var sasniegt. Tā kā tā ir tā galvenā lieta, ko es varbūt ieteiktu viņam, kad uzticēties tam, ko viņš zina par futbolu. Un tik daudz nebalstīties uz to ātrumu, kas ir viņa jau pirma zīme, tā teikt. Bet tu pašu svarīgāko, manuprāt, aizmirst novēlēt, kad tagad ziemā būs pasaules čempionāts, var viņam novēlēt tur medaļas, iespējams, tad ar kāds labums no tāda Rīgas sanāk. Tā novēlēt, jo neprasīt. Arī, prasīt, ne, bet prasīt, ko... uzlabot novēlēt visu. Tu jau tāds gudrs puisis, tas spēj pats izvērties. Jā, ne, novēlēt, es viņam novēlu, jā, kopā ar mani vēl izcīnīt dažus titulus, dažādās komandās varbūt, to mēs vēl redzēsim, bet tā. Es jau ne pirmo gadu Morica nometnē. Tad tu viņu arī redzi tagad, jau pirms tam tikko parunāju par to, kā tu redzi viņu kā spēlētāju, kā komandas biedru un kā pretinieku. Varbūt kā treneri nedaudz, un viņš kā spēlētājs ir sasniedzis tik daudz patiesībā priekš Latvijas, ja mēs skatāmies un vēl turpinās sasniegt, un redzot, kur viņš nākamā sezonā spēlēs. Vai kā trenerim, domā, viņam izdosies arī sasniegt tikpat augstus mērķus kā un izpildīt viņus kā spēlētāji? Latvijam visai augstu. Labs jautājums. Es domāju, ja viņam būs tādi mēķi, noteikti, ka viņš var sasniegt daudz kā treneris. Vai tas ir viņa galvenā ambīcija, to es vēl nezinu, bet priekš tā, ko viņš paveic ar šo nometni, kas ir kā trenera amatā un kā organizatora lomā daļēji kopā ar Mārtu, ka viņi tiešām izrāda interesi un dedikāciju šim procesam, tad tas, man liekas, ir kļuvis par ļoti populāru lietu, ko bērni negrib palaist garām, un to jau var just no bērniem, kad ja viņi grib būt šeit un viņi grib viņu uztvert to un katru gadu nāk apakaļ ar to atcerās, ko ir iemācījušies un ka grib vēl un vēl un vēl, tas, domāju, jau parāda par viņu kā treneri un kā personu, ka viņš var iedot vismaz jaunajai paudzei, tas jau, kad trenē vecāks, tas ir citādāks process, bet ja viņam ir tādas ambīcijas, domāju, ar viņa, kā jau mēs minējām, viņa stīvā puse darba spējas, tad es domāju, potenciāls tiešām tur ir. Nē, pēdējais nedaudz provokatīvs, nu es nevaru citādāk. Pārnējā sezonā LFS pirmo reizi noteica Latvijas labāko florbolistu un florbolisti. Tad tu tika atzīst par labāko šajā nominācijā, es uzskatu visai pelnīgi. Tagad tuvojās, teiksim tā, vēlreiz šis LFS apbalvojumu lielais vilnis, kā tu domā, kurš būs šozon labākais Latvijas florbolistu tu vai Morica? Es domāju, Morica ir pelnījis šozon iegūt tādu balvu. Kaut gan... Kaut gan nav. Es varētu izteikt argumentu sev un varbūt pat kādiem citam spēlētājiem. Kā piemēram, Pontus ir ļoti labi pierādījis, manuprāt, sevi. Bet es domāju, Morica... Tā balva ir tikai otro gadu. Jā. Es saprotu, ka... es domāju, Morica šogad, ja nav bijis pats labākais, tad ir vienā līmenī ar labākajiem mūsu, kas Latvijā ir. Par to, ko viņš ieguldījis jau ilgu laiku, es domāju, viņš būtu ļoti pelnījis arī dabūt tādu apbalvojumu. Tas nebūtu nepelnīti, jo šogad es nezinu, kā var noteikt, kurš bija labākais. Kā vispār var noteikt, ja tā godīgs? Un man, es neteiktu, ka man bija personīgi labākā sezona, un es ceru, ka tāds tikai būs vēl uz priekšu. Bet tituls, Somijas tituls. Labi, Vēter, paldies tev par Somijas titulu. Var kādreiz parunāsim? Nometnē šis ir tagad piektais gads. Palasīju arī intervijā, kur bija tev pirms laikam tieši, kad bija pirma aizvadīta nometne vai kas, kur tu Jā, bija tā diezgan gara forša intervija, kuras pirms tam vismā bija palaicis garām, tikai tagad kaut kur vakardien vai aizvakar meklējot. Par tevi vēl kaut kādu papildus informāciju senāca atrast, tā kā vienmēr var kaut ko uznāt. Kā vispār radās tā ideja? Tur tu minēji, ka tev tas pat ir savā veidā bijis kā kaut kāds bērnības, jaunības sapnis? Nu,
tas īstenībā, tas tā ideja un tas sapnis par to aizsākās jau spēlēt Somijā, kad tiešām sāku kaut ko sasniegt, sāku kaut kas pašam izdoties tajā florbolā. Pēc tās 17. Gada sezonas aizējot arī mācīties, bija tas, kad jā, es tiešām varētu kaut ko šādu izveidot. Un bija tā doma, jā, par šo ideju un pateicoties arī savai sievai, kas man iedrošināja, es viņai izstāstīju šo ideju, kad ir tāda ideja, un viņa bija tā, kas teica, jā, daram, taisam, jā. Un es atceros to vakar, kad es izstāstīju par šo ideju viņai, un tad mēs jau sākām jau dizainēt kopā tur logo ideju, un tas tiešām tas viss, tas pamats ir, jā, tie mūsu Latvijas jaunieši, un lai mēs, jā, spēlētāji, kas spēlējam ārzemēs, lai mēs varam atbraukt un nodot viņiem tās zināšanas un palīdzēt viņus ievirzīt šajā lielajā forbolā, jā, Kas bija pirmajā gadā varbūt tādas barjeras vai kaut kādas čēršas vai pat pārsteigumi varbūt, kas, zin kā, tu taisi nometni, es pieļauju, kad es tagad tā iedomājos jātaisi nometni, es pat nevaru iedomāties, kas varētu būt tās lietas, kas ir, ar ko vispār jāsāk ir. Kāds vispār aiziet un tur visādas, sausumā, birokrātija, papīra lietas, viss kaut kas, tu jau nevar vienkārši sasaukt džekus un meičus kopā un davai skrienam. Viss process, ja tas tie ilgie vakari, ko mēs pavadījām kopā lasot, pētot, kas jādara, veidojot, ja, savu kompāniju un sagatavojot visus līgumus un dokumentācijas un kārtojot šos attiecīgi vadītāju kursus, ja, un šis viss, tas viss tiešām bija tāds garš process, bet līdz ar to, ka tā ir sirds lieta, florbols, un tu zini, kādēļ tu to dari, ja, tad jā, tas viss nāca salīdzinoši viegli. Šis, protams, bija liels darbs jāiegulda, lai mēs nonāktu tur, kur esam tagad un paceltu to savu Latviju līdz tādai, kā viņi ir. Un par to arī ļoti liels paldies ir manai sievei. Jā. Ja es zinu, ka tagad vietu nometnē visai grūti dabūt. Es zinu, man bija viens pazīstams, kurš vēlējās tikt jau kaut kad un jau bija viss pilns. Kā bija pirmajā gadā, otrajā gadā, kā tad komplektējās, bija arī tikpat naski, vai tas, teikšām, ar gadiem nopelnīts kaut kāds status? Pirmais gads tādā ziņā bija vissmagākais tādēļ, kad mums bija jāpiesaista, mēs esam jauni nometni, mums jāpiesaista jaunieši, un ļoti labi, kad Marta strādāja kā treneri Babītes pašvaldībā, florbola treneri, un viņai bija savas trenētās komandas, ko viņa varēja uzrunāt, piedāvāt šo iespēju, un tas sākotnējais nometnes sastāvs, ja, kolektīvs dalībnieki veidojās no Babītes komandas, tā bija ļoti daudz, bija arī pāris cēsinieki jau pirmajos gados, un šogad atzīmējot 5 gadi, mums ir 11 dalībnieki, kas ir piedalījušies visos 5 gados. Visi 5 reizes šeit, tad viņi visi šeit sēž tagad cenā? Jā, 15 dalībnieki, kas ir piedalījušies. Nu, uzplaudējam sev, nu! Savā ziņā, jā, varam teikt tā paudzes maiņu mūsu jauniešos, jā, nomedzināt. Anu, viņi agrāk bija mazā grupa, tagad mazie, viņi ir... Viņi ir izgājuši cauri, jā, šai mūsu veidotajai, jā, piramīdai, jaunajai nedēļai un vecajai nedēļai, kur arī mēs cenšamies strādāt divos dažādos līmeņos, jā, un attiecīgi varbūt pirmajai nedēļai, jā, iemācīt nedaudz mīlēt šo sporta veidu, jā, un caur spēlēm un caur aktivitātēm un visam vienkāršām lietām ar florbolu, jā, tad šeit ar vecāko nedēļu mēs cenšamies strādāt jau tiešām, teikšu tā, līdzīgi, kā strādājam izlasē, ar sarežģītākiem vingrinājumiem, ar taktiskiem elementiem. Uz attīstību jau, jā. Attīstību, spēles domāšanas attīstīšanu un tiešām veidojam, jā, saturīgus treniņus, lai viņi būtu gatavi, jā, šim līmenim, jā, tam pašam virslīgi sākotnēji. Un varbūt kāds no viņiem, kas arī gribēs doties kaut kur tālāk, jā, uz ārzemēm, lai zina tās prasības. Cik ir no vispār nometnes audzēkņiem, cik ir bijuši, nezinu, kas, varbūt, teiksim, tādus atpazīstamākos Latvijas florbolistus, kas tagad ir izveidojušies. Baigi vecē, jau viņi nevar būt. Bruno Beķers, Brunningā spēlē. Latvijas izlases kandidāts, jā. U19 izlases pārstāvējis. Kalis Tukans. Tagad Somijā būs. Ir vairākas nometnes aizvedīs pie mums un brauks Somiju zeklīgu. Vēl kāds varbūt? Ir vairāki, kur arī jaunieši, kas kandidē tagad uz U19 sastāvā. Jā. Pārīši arī ir izveidojušies kaut kādi? Nu, tā mēdz gadīties. Ir vairāki. Ir? Ir vairāki bijuši MKA nometnes. Bet pārīši. Tikai nometnes ietvaros vai arī vēl tagad ir kopā, varbūt zini? To, kas notiek. Jo man teica, ka Olīvija tikai tāpēc tavai. Man jau iepazinās ar savu draudzenu pie mums nometnē.
Viņa joprojām. Nu, viņa arī, kas ir floorballs, arī Latvijas ilse spēlējusi. Tā kā, jā. Aizmirst sieviešu pārstāvis. Jā. Un, tieši runājot, jā, par meitenēm, jāsaka, ir pēdējos gados ir parādījusies interesi meitenēm braukt pie mums uz nometni. Un, ja sākām, varbūt, nometni ar vienu, divām meitenēm, jā, pašā sākumā, tad tagad mums uz pagājušajā nedēļā bija 12 meitenes, jau, un šonedēļ mums ir vecākajā grupā 7, kas ir tiešām liels pieaugums, un tādēļ arī šogad mēs piesaistījām, jā, Latvijas izlases vieno... Latvijas labāko florbolistu. Latvijas labāko florbolistu, jā, Simonu. Jā. Kaut kādas interesantas blēņas arī ir bijušas? Nu, ko tā drīkst pastāstīt? Varbūt bez vārdiem, protams. 5 gadu laikā vajadzētu būt kaut kādiem interesantiem notikumiem būt. Nu, varu nestāstīt svaigākos no šīs sezonas, lai tur kāds vecs rēc neļauj augšā? Nē, viss kaut kas notiek, un ko viņi dara savās istabiņās, to mēs nezinām, mēs aizējām viņus nolikt. Viņi kā ķiķina dzirdēja. Jā, un tad ir, nu, smieklīgi ir tas, kā, ja, ka viņi domā, ka vienmēr var apmuļķot tos treners, ja, ka mēs vakarā ir naktsmieres 11. Un kad mēs ejam pa tām istabiņām tālo visi. Zin, kāds ir tāds labs teiciens par to, kad jaunie domā, ka vecie ir stūbi, bet vecie zina, ka jaunie ir stūbi. Ja, tur tā starpība, jā. Ļoti daudz kas pozitīvs notiek nometnes laikā un tā, tiešām izveidojas labas atmiņas un draudzības. Tā kā. Nu, cik gadu vēl jārauj ilgi? Nu, protams, līdz... un ir smērķis tikai attīstīties, ja, un piesaistīt uz nākotni ārzemi treners. Ja es tieši biju prasīt, neviens ārzemi vēl nav bijis līdz šim, vai ne? Pareiz. Nav bijis, un, bet ir bijis ļoti tuvu, lai būtu, bet jā, dažādi apsvērumi iemesli dēļ nav varējuši tikt vai kā. Un, pie tā mēs strādājam, to noteikti nākotnē ieviesīsim, ka būs ārzemju treneri, varbūt pat jāparādīsies interesi, īsumā pirms Covida, kad aktīvi bija iesaistījies Nokijas jauniešu trenēšanā, bija 6 jaunieši bija gatavi braukt no Nokijas. Jā, es tieši biju prasīt, viens ir treneri, bet var jau arī audzēkni braukt no citām valstīm. Jā, tieši tā. Tas varētu, jā. Piesaistot varbūt šos ārzemju trenerus, varbūt vispār varēsim veidot nometni angļu valodā, jā. Ir, kas jau uzreiz palīdzēs tam jaunietim vēl vairāk sagatavoties tam treneru. Jā, un draugi kontakti vispārējais arī tur. Tā kā laiks rādīs, jā. Nākamajā 5 gadē skatīsimies, kur mēs attīstīsimies, un es domāju, ka pēc 5 gadiem varēsim tikties vēlreiz. Ja neskaita par fiziskajām lietām, nu, skaits, ka sportā fiziskais mūsdienās bez tā vispār nekādīgi. Jāgrāk vēl varēja izbraukt uz to, kad es varbūt neesmu fiziski spēcīgs, bet tas pietiekami meisterīgs, nu, atkarībā no kura sporta veida vai nezinu, kaut kur augums ir tam veltīts, tad man tas var izdoties. Nu, tagad bez tā nevar, tas ir tā kā visi pamats, šaubu nav. Kas ir floorbolā tavā skatījumā tās pārējās svarīgākās lietas, kas būtu, es nezinu, pasaukšu tādus kā piemērus, tā varbūt tas būtu presings, pretuzbrukumi, spēle ar bumbu, nu, teiksim, uzbrukumu uzsākšanu un kontrolēšanu, nu, statiskā spēlē. Vai varbūt tās šis saucamais, nezinu, kas ir XG, nu, kas ir realizācija. Tev var būt daudz momenti, 3 piemēram, bet tu realizē tikai vienu, kamēr otram ir 2, viņš realizē 2, un līdz ar to tur tas rezultāts veidojās. Kas ir tavuprāt tas secisks, kas tev šķiet, nu, bez tā fiziskā, kas jau ir vispamatā? Noteikti pirmais būtu tā spēle ar bumbu, jā. Tā spēja kontrolēt spēli, saprast, pieņemt pareizos lēmumus, nesasteikt, un tad jau attiecīgi, jā, tāpat ir aizsardzība, kā mēs spēlējam aizsardzībā, uzvaram bumbu un šie pretuzbrukumi, ko tu pieminēji, tāpēc, ka 90% aptuveni, man liekas, ka floorbolā goli tiek gūti pretuzbrukumos. Šveicē bija labs pētības par to veikts, kad pēc, tas gan bija pirms gadiem atpakaļ, kad Šveicē vienīgā komanda, kura pēc teorijas varētu spēlēt uz laiku pozicionāls uzbrukums, lai būtu rezultāts, bija tā laika čempioniem Villeriem, nu, kur bija izteikti pārējās komandas visu rezultātu vienīgi gūst uz pretuzbrukumiem. Jā, tieši tā, tāpēc vissaržģītākais ir tieši tas, ko es nosaucu pirmais, jā, tā spēle ar bumu, un uz to ir jāiet, lai mēs paceltu vispār to Latvijas līmeni, jā, un tāpēc arī varbūt es to ierindoju tajā pirmajā vietā, bet, protams, vienkāršākais ir iemācīties aizsardzību, jā, un spēlēt uz pretuzbrukumiem, bet, ja mēs gribam tiešām izkāpt ārā no savas komforta zonas, tad ir visiem jādomā par to, kā uzlabot to spēli ar bumbu, pozīcijas, lēmumu pieņemšanu. Un tas ir ļoti būtiski, man liekas, ka mūsdienu floorbolā, kad komandas cenšas kontrolēt, ja, šo spēli un pieņemt pareizos lēmumus un pieņemt viņus ātri. Ja. Floorbola virtuves tēvs, tā teikt, Andris Pīlups, viņš vienmēr, nu, nevienmēr, mēdz bieži teikt par to, ka
Latviešu tas viens no trūkumiem ir tajā, kad latvieši vienkārši nemet tik precīzi bumbiņu vārtos. Kā tu varbūt, tu tam vari piekrist vai izskaidrot? Es pastos, piemēram, tagad, nu, Čehiem ir tā zelta paudze, nu, kas ir ļoti spēcīga. Man pat nebūtu brīnums, ja viņi tagad uzvarētu šo čempionātu. Skatoties tur, Džeki, nu, kas ir tie vadošie līderi, viņi tiešām katrs metiens ir praktiski rāmī un garām vārtsargam. Nerunājot nemazam par to, ka nu, uzsaucamiem pustukšajiem vārtiem vai tādām epizodēm. Tā ir dotība, jo es domāju, ka, ja mēs daudzi nostātos jau uz laukumu un mestu pa tukšiem vārtiem vai ar vārtsargu, tad mēs varētu samest jā, daudzus metienus iekšā. Bet tik līdz spēles situācijā tev ir jā, kaut kāda veida kontakts vai šis presings, jā, vai spēlētājs tev nāk virsū, tad tā ir prasme, kas ir jāstrādā, kas jāiemācās. Tad tu tur apmēram tur zem spiediena, nu nevis zem fiziska spiediena, latvietis tik labi nevar izmest bumbiņu, ka, pieņemsim, nezinu, čekas viedri somas, nu nostāst. Es domāju, ka varbūt nevienmēr, bet... Nu, lielās līnijās mēs, jā. Lielās līnijās, jā. Nu, skatoties attiecīgi, kā mēs izmetam, jā. Varbūt citreiz pietrūkst no šī lēmuma paša pieņemšana, jā. Tātad vai šis vispār bija metienbrīdis, no kurienes mēs viņu izdarījām, vai šis sektors, jā, saucamais, lai jā, kā aprēķina sportā šo XG, jā, tātad sektoros, jā, vai mēs metam šo metienu no sāna, jā. Vai mēs esam iekšā vidussektorā, kas ir visbīstamākais, jā, un pozīcija, no kuras izmetam, tad attiecīgi nāk šī prasma izmest vai pirms spēlētāji vai pēc spēlētāji. Un tas nāk ar pieredzi un ar šo lēmumu. Jā, bet pēc tā IG skatoties bija padzināta statistika pēc iepriekšējā pasaules čempionāta, kur Latvijai vidējais spēles XG pret attiecīgi gūtajiem vārtiem bija daudz zemāk. Tā starpība bija precīzāk lielāka, sakot, nekā tas bija vadošajiem. Tas nozīmē, ka viņi no to XG spēja izmantot labāk tomēr dienas beigās nekā. Labi, XG nav arī vienmēr 100% precīzi. Bet kāpēc? Jo mēs varbūt spēlējam pret top valstīm un spēlējam bez bumbiņas, ja šo pretuzbrukumu spēli tajā spēlē. Nu jā, nē, nu tur bija tā kā visi turnīri ietvaru. Protams, jā. Tur jāskatās ilgtermiņā viss tas, bet tad, kad viņš to man Andris to teica, ir kaut kur teica vairākas reizes, man arī kaut kur tās sajūta kādreiz rodās, kad nu, tas jautājums, kāpēc varbūt jā. Tas ir tā metiena atšķirība tieši tāda precitātē. Man negribas teikt, ka mēs metam sliktāk. Ja nē, nu tas būtu slikti, ja tu tā teikt. Latvijas izlases krēklā sēžot. Mēs pa vārtiem, mēs visi mākam, jā, precīzi mēs, bet tas... Tas viss ir no svara, jā, arī kāda ir bijusi tā piespēle un tā pozīcija un viss, ko jau es pieminēju. Jā. Ko, Maurits, tu pats sev gribētu novēlēt floorbola sakarā? Daudz labus gadus vēl priekšā. Un, kaut kāds konkrētāks varbūt panākums, nezinu. Jā, var noteikti viennozīmīgi ar izlasi, jā, sasniegt mūsu tuvākos mērķus, aizvadīt veiksmīgu pasaules čempionātu Malmo un kļūt par visu laiku labāko Latvijas izlasi. Jā, īsumā jums bija, tad, kad tev prasīja Latvijas televīzija tos mērķus, jūs nestāstījāt? Jā. A, kāpēc tā? Tas, lai paliek komandas iekšēnā, jo ir pieredze bijusi, ir arī gūta mācība no tā, jā, kad vienmēr varbūt visi jāsaka skaļi, pirms ir jāiet, jāizdara tas. Bet mērķi jau būtu tā kā jāsaka, jo zin kā, Latvijas izlase ir Latvijas izlase, tas nav tā kā privāts klubiņš no stāsta, kur tu vari slēpties kaut kur, jo zin kā, pa lielam Latvijas izlase uzturam, nezinu, reku jauniešiem vecāki, nu, kas ir nodokļu maksātāji, nu, naudu saņem izlase no tā, un viņi grib zināt jūsu mērķis, lai var pēc tam prasīt Džeki, jūs teicāt. Tātad, un nav, jā. Kā jau es to teicu, jā, kļūt par vienu no labākajām Latvijas izlases. Jā, to tu arī teici tur. Ne, bet tas ir neizmēram. Nu jā, kļūstot par tiekot pusfinālā, piemēram. Okay, sapratu. Tas ir minimums, jā. Tas ir mūsu minimums. Labi, Maurits, tad mēs finišējamies. Noslēdzu tad tev tikt pusfinālā pasaules čempionātā. Vēl vismaz 5 gadus nometni kā minimums. Tad Zviedrijā izdarīt to, kas tev neizdevās Somijā. Izcīnīt titulu. Nu, kā ir, tā ir. Un, tad vēl jāiegūt. Kāpēc var jau gadīt? Pēters pirmajā gadā dabūs Somijā. Tu varbūt dabūs pirmajā SSL-ā Zviedrijā. Jā, viņš vēl. Pēters vēl nav šķērs, viņš vēl nav Zviedrijā. Tikmēr, kamēr viņš nav Zviedrijā, tev ātri jāizcīt. Varbūt kopā, jā. Tā kā jā, novēl to visu. Paldies, kad atvēlēji laiku. Paldies, kad atvēlēji laiku ar jauniešiem. Un tad jau varbūt kādā citā reizē. Labi, Čivri, paldies tev. Olīvi jau uzstāka.